Papa poker face, papa poker face, mama, mama. Aha. Sveiki, sveiki! Jūs esat nolaidušies uz mēnesi. Šodien kopā ar Signi Prestoni. Divu. Nē, nekādas divas, nekādi poker face, bet ir mieža grauds. Tā nu lūk dzīvē notiek. Halloweens ir atnācis nedaudz ātrāk. Tā ka jā, priecājieties, bet es nejūtos pārāk kārti pārāk ilgi, tāpēc es lieku atpakaļ salsbrils. Ziniet, ir reāli crazy. Es šodien pamodos vienkārši ar tādu aci. Nu, šitas jau ir uzlabojies, jo es biju dušiņā un uzliku gurķīšus uz acīm un tādā garā, bet oh my god. Jā, es nezinu, tā man pēdējo laiku godīgi sakot tāda bieža parādība manā pieaugušā cilvēka dzīvē, jo nu, tā man liekas tāda kaita, kas piemeklē vairāk bērnus, ne? Bērnībā man ar mieža grauds bija man uzmācies, bet tieši šajā vecumā, šajā brīnišķīgajā plokstošajā vecumā, un kad tu esi pieaugusi skaisti jauna sieviete, es nezinu, kāpēc tas mani piemeklē, bet ja tu zini atbildi, kāpēc pieaugušam cilvēkam ik pa laikam uzrodās mieža grauds, let me know. Interesants fakts ir tas, ka angļu valodā viņu sauc par pink eye, rozā acs. Es nezinu, man liekas, mēs latviešu valodā to galīgi nesaucam par rozā aci, bet to arī dēvē par konjunktīvu. Jebš? Conjunctivitis. Vēlreiz? Conjunctivitis. Aha, conjunctivitis. Tā ka man tas ir piemeklējis. Jā, žēl, ka nav tieši Halloween šodien būtu perfekts make-ups. Hello. Labi, nav ko tur daudz ko ņemties, viss ir kārtībā, bliežam iekšā. Richards mani jau gaida. Jep, Richards Bereze. Lecam iekšā. Nu labi, esam kopā ar Richardu Berezu. Čau, Richard. Nu, čau. Richards šobrīd atrodas Maltā, vai ne? Jā. Tieši tā. Un kā tev iet Maltā šobrīd tur? Mums lēnā garā ir iestājies vidēji rudens. Ah, jā. Tā kā, nu, mums ir 22 grādi, kas laikam skaitās Tas skaitās rudens, tā kā Latvijas, Anglijas vasara. Tieši tā. Tā kā, ja man ģimene man rakstīja to, kad, nezinu, viņiem jau augusta beigās jau bija džemperi un svets, tad tā kā man liekas, ka es lēnām tagad tikai arī tam, to jūs. Jā, jā. Peldēties es vairs neiešu. Ā, jā? Nu, tā kā, priekš Latvijas gan jau ūdens būtu silts, bet es jau esmu pieredzis pie tik ļoti silts ūdens, ka šis liksies augsts. Pārāk augsts, jā. Jā, jo pirms gada, kad mēs atbraucām, mēs visu oktobru un novembru peldējāmies un bija forši. Tagad tu jau pierodi un vairs nav silts, jo vasarās ir ārprāts. Nu, karstums nereālākais. Jā, un ūdens ir tik silts, kāda es nekad nebija redzējis pirms tam. Tā kā. Dievinu, forši. Nu, tad sanāk, jā, tu saki, ka tu dzīvo jau gadu Maltā. Īstenībā tagad ir tā kā nedēļa virs gada. Tieši tagad, jā, mēs atbraucām 1. Oktobra nedēļā, un tagad ir pagājis gads.
Tev būs jāsvina Maltas anniversaries. Man jau ir tāpēc, ka es taisīju 3 mēnešu video, es taisīju 6, un tagad vajadzētu būt gadam, bet nāc paspējis, bet būs. Jā. Tad... Jo, nu jā, tīri tā ieskatam, jo Rihards arī blogo un taisa foršas video YouTube, ko mēs noteikti vēlāk nolikasim visus linkus lejā. Jā, par ceļojumiem, par tavām pieredzēm un piedzīvojumiem, kas man liekas riktīgi, riktīgi forši un daudz, ko tu arī tā, nu tā riktīgi detalizēt arī varbūt parādi no sava tā kā skata punktu, kur tu esi bijis un ko tu redzi, kas man liekas tā forši nav tas tipiskā turista, nezinu, tie skata punkti bieži vien tev ir tāds, nu, ka tu tur arī pa klintīm paņemies un tādām lietām. Jā, nu es cenšos, jā, es cenšos tā kā pēc vairāk tas, kā es to redzu un arī mēģinu atstāt kaut kādus faktus, lai cilvēkiem, kas jebkad izdomā braukt vien šurp vai uz tām vietām, kuras tas bija, lai viņiem ir kaut kāda mini informācija klāt, vismaz no kāda, kas nav tā kā turista biroja. Jā. Jā, tas ir riktīgi feini. Un kā tev, es nezinu, tīri tā, mēs noteikti ieiesim dziļāk arī par Maltu un par citām valstīm, kur Rihards ir dzīvojis, bet par to visu YouTube un bloga lietu, kā tev tas sākās, un tas droši vien arī sākās, tāpēc, ka tu ceļoji tik daudz, vai kāds varbūt tev ir tavs stāsts? Nē, man liekas tāpēc, kad es jau tā, kad biju maziņš, teiksim tā, no kaut kādas devītās klases, es atceros, kad es vienmēr gribēju taisīt, man liekas, ka tā būs man nākums, taisīšu filmus. Jo es visu filmus, ko es bērnībā skatījos, es bieži sēdēju, es neesmu pats sociālākais cilvēks, es bieži gribēju sēdēt mājās un skatīties filmus. Okay. Un visu filmus, ko es skatījos, es sapratu, ka es viņu skatos nevis tikai to, kā tas stāsts notiek un ko es redzu bildē, bet es vienmēr domāju par to, kas notiek aizmigrē, kā viņi tās filmus taisīja. Tā kā, no kuras puses nāk kamera, kur viņa lampas nolika, kā viņa izdarīja tā, lai tik daudz cilvēku un visu kaut ko tādu. Un tas man ļoti interesanti, tad gribēju taisīt, man likās, ka es taisīšu filmus. Yeah. Un sāku mēģināt visādas taisīt, visādas video, pats, nu, ar jebko, kas man bija, sākumā tas bija Nokia telefons, kuram bija pats sliktākā kvalitāte, kur neko nevarēja saprast. Mākslinieciska kvalitāte. jā, bet sākumā, nu, te video bija, protams, briesmīgi un... nu, es tagad viņus paskatos tādu, kas ir taisīts, kad man bija, nezinu, 17 gadi un sliktākā video, kam ir briesmīgi, bet tā kā, tad es forši paskatīties to, ka, nu, vismaz kaut kas ir mainījies. Kā tu audz, jā, kaut ko es iemācījies un ir forši paskatīties to, kā es skatījos uz to visu tā kā agrāk, nu, pieņemsim, kad man bija šinī laika periodā, kā es dzīvi redzēju tādu, un tad tā. Tas tāpat kā skatīties savam vecajām bildēm un domāt, ah, kā es agrāk varēju tā ģērsies vai kaut kas tāds, nu. Un, jā, un tad es bērnībā vispār neceļoju, tāpēc, ka tas nebija priekš mans vai mans ģimenes finansiāli iespējams. Es vispār, cik es atceros, man liekas, man bija 16 vai 17 gadu, kad es pirmo reizi iekāpu lidmašīnā. Un man māsu uzaicināja, es braucu uz, paliku kaut kādu mēnesi Turcijā. Un, jo viņi tur dzīvoja, jo viņi tur studē, un tas vienkārši izmainīja, man liekas, man visu dzīvi un visu uzskatu, jo es redzēju, tā kā, nu, ka ir Latvija, jā, un kā es ar Latvijā redzēju dzīvi, jo es biju Liepājā, un es biju Ventspilī, un tā aizbrauc uz pilnīgi citu valsti un kultūru, un tāds kultūras šoks, un tas, jā, es atbraucu atpaļ, man bija tāds, ak, Dievs, ir vēl kaut kas, nu, tā kā nav tikai Nārnija hronikas, es skatu. Jā, tā kā ir kaut kas vēl, un jā, un tad tā viss tā filmēšana mani interesēja, un pēc tam nākošais, kur es biju aizbraucu atkal pie savas māsas uz Amsterdam, jo viņa tad jau bija pārauksies turien, un es tur nodzīvoju, tā kā pie viņas kaut kādu mēnesi man tur arī patika, un tad es jau jutos drošāk par to, ka es varu kaut kur būt, un tā kā mēģināt pats kaut ko, un tad pienāca universitātes laiks un jāiet mācīties, un es izdomāju, ka es mācīšos filmas, un labākā filmas skola, kas man bija tūmā pieejama, bija Igaunijā. Jā. Un tad es domāju, nu, vienīgais veids, kā es tur varēšu mācīties, ir man jāpārvācās. Un tad man pieņēma, pat ar maniem, man nebija nekāds portfolio whatsoever. Jā. Tā kā man bija kaut kāds
7 bildes no Instagram, kas bija briesmīgs, un kaut kā 3 video, kas bija šausmīgi. Bet kaut kādiem dēļ viņi man pieņēma, un tad es pārvācos uz Igauniju. Un tas kaut kā sākās, jo tad es turpināju taisīt tos mazos video, kas nebija tā kā... Tajā laikā es ļoti maz taisīju par to, kā Igaunija izskatās, un tā man... Tas vēl nebija sācies, man liekas, ka es tos video par to, kā es ceļoju un kaut ko. Es sāku iet, kad es pārvācos uz Skotiju, kas bija pēc tam, kas bija nodzīvojis tos 2,5 gadus Igaunijā. Jā. Un uz Skotiju es pārvācos, tāpēc, kad... Es nezinu, vai es pa daudz runāju. Nē, nē, man patīk. Es vienkārši arī līdz dobā, tad tu nomācies, nu, tu arī pabeidzi, ja, augstskolu Igaunijā. Jā, jā, jā. Un tad pēc tam tu izdomāji, ka tu lidosi un dzīvosies Skotijā, ja? Tā lieta bija tāda, ka man bija apnicis Igaunijā ļoti. Tāpēc es, tā kā, es pabeidzu to skolu par pusgadu ātrāk, lai tiktu prom no turienes. Ā, tāda iespēja bija, tā kā, pabeigts? Nu, es, tā kā, es izlasīju visu tos skolas noteikumus, jo es laikam biju, tā kā, izmiss. Jā. Par to, ka es gribu prom, es gribu apskatīt Latviju vai jebkur citur galvenais netur. Un man, man ne tā skola patika, man arī tā sabiedrība nepatika, un es, es pabeidzu to skolu, es atbraucu uz Latviju, un es mēģināju dabūt kaut kādas, nu, ar savu izglītību un tā, yeah. es mēģināju dabūt kaut kādas filma darbas Latvijā, un izrādījās, ko es nebiju iedomājies, to, ka, yeah. ja tev nav nekādas filma pieredzes, un tu neesi bagāts vai vismaz turīgs, vai kaut kas, ir ļoti, ļoti, ļoti mazas iespējas, ka kādam tev vajag. Ir sevišķi, nu, Latvijas tajā laika situācijā, tā kā, yeah. nu, nu, jā, tev bija kaut kas papīrs, bet es neko īsti nemācēju, man vēl projām nebija labas kameras, yeah. nu, un es nebiju tā kā pieredzējis, un man bija ļoti grūti, man viens nepieņēma nekur, kurš pieteicos. Jā. Yeah. Un tad es, bet tāpēc, ka es studēju ārzemēs, un es vispār tāpēc, ka es studēju, man bija jāpaņem studiju kredītus, un, un tad, kad es pabeidzu to skolu, man tā banka deva gadu laiku atrast darbu un sāku maksāt. Ok. Un, un es pamēģināju pāris mēnešus, pamēģināju pameklēt darbus savā nozarē. Jā. Yeah. Un, un man es nesanāca. Un tad es tā kā, man vajadzēja sāku maksāt, man jau bija pirms tam, bet man vajadzēja maksāt īri un dzīvot kā cilvēkam. Un protams. Es jau biju beidzis mācīties. Un tad es atradu tā kā jebkur darbs, kurā man pieņemt, un tad es sāku strādāt H&M Latvijā. Okay. Tā kā par pārdevēju. Yeah. Par pārdevēju. Tā kā, lai vismaz nomaksātu rēķins. Un sapratu, ka tur man sanāks knapi, knapi izdzīvot, tā kā par to, ko es saņēmu. Tā kā, tad nebija lieliska dzīve, kā, nu, ko tu var iedomāties. Yeah. Un pagāja kaut kādu pāris mēnešu, un es sapratu, no, es izreicāju, sapratu, ka man būtu jāmaksā vismaz, nezinu, 80-90 eiro katru mēnesi par to studijām. Yeah. Un lai es nu, varētu sākt atmaksāt to visu. Un es sapratu, ka to algu man nepaliek pat 10 zaļie pāris. Tā kā. Protams, ka ne. Un, yeah. Jā. Un tad, kā jau es pirms tam teicu, mana māsa bija tā, kas daudz ceļoja. Un viņa bija atradusi savu dzīvi Skotijā. Un viņa man jau pirms tam bija aicinājusi. Viņa teica, tā kā brauc ciemos, te ir labi, te ir nauda. Un, un tā, nu, bet tad man bija tā doma, nu, es tur biju vienreiz atbraucis ciemos, nu, tas yeah. ir forši, jā, nu, normāli vēl, es tur biju kaut nedēļa tikai, yeah. un tad atbraucis atpakaļ, nu, un tad, tā kā, tās domas sāk likties kopā, un tev tāds, nu, es nezinu, ko darīt, yeah. un tā, tā kā, jā, sākumā vismaz tā ceļošana, vismaz, tā kā, uz Skotiju bija, tā kā, naudas dēļ, finansiāliem yeah. esmu dēļ, un, jā, un tad, es biju sācis satikties ar savu draudzeni tā laika, ah. Tā un, tāpēc, ka šobrīd viņi ir man līgau. Ah, there you go! Ok. Jā. Yeah. Un mēs bijām domājuši, ka mums, nu, tā kā vajadzētu sākt dzīvot kopā, bet Latvijā mums kaut kā, nu, būt normāla dzīve, labākajie gadījumā. Mm-hmm. Un, un tad mēs abi izdomājam, nu, kad, nu, es teicu, ka, nu, manai māsai ir vairāk naudas, viņa dzīvo Skotijā, un mans... Tā laika meitenes mans līgavs, māca arī dzīvo, viņa dzīvo Anglijā, tā kā... Ā, nu, tā kā līdzīgs, vopra... tā kā, jā. Jā, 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 un tad viņai bija tāds, nu, nu, labi, nu, mēģinam, nu, tad mēs izdomājam kaut kādu veidu, un tad mēs atbrucam dzīvot uz Skotiju. Mm-hmm. Aptuveni, īstenībā ap šo laiku, kādā novembrī vai decembrī, mēs bijām ieradušies Skotijā, tad mēs tur atradām darbus, mēs turpinājām strādāt H&M-ā.
Ok, palikāt jo, uzticīgi kompānijai. Jā, jo tas bija tā kā, tas, ko mēs zinājām, un yeah, tā kompānija yeah. bija tā attieks, tāda, oh, ja jūs esat bijuši kaut kur citur, Hanema, yeah. tad jūs esat savēja, jūs jau yeah. zinu, ko jūs darat. Nu, un tad mums tur pieņēma, ka mēs tur nodzīvojām kaut kādus 4 gadus. Oh, wow, diezgan. Jā, jā yeah. tā kā. Un paga, kurā vietā tieši Skotijā? Glāstuvā. Ah, ok, ok. Jā, tā kā. Tur arī man māsa dzīvoja, un tad... Māsa vēl projām tur dzīvo, vai arī? Vai jā, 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 jā māsa palika, viņai tur ļoti patīk, bet mm-hmm. mēs izdomājam, ka mums tā kā pietiks tā Skotija, jo tas bija ap to laiku, mēs jau, tāpēc, ka mēs tad sākām ceļot vairāk, mm-hmm. jo tā kā, kā es jau teicu, Skotijā finansiāli bija bišķi foršāk. Protams. Un tad mums bija tā nauda, mēs gribējām aizbraukt uz kaut ko paskatīties, kur ir saulaināks, mm-hmm. un viss kaut kur mēs bijām paceļot, un tad es arī izdomāju, ka tā kā, es biju, tāpēc, ka es laiku skatījos visās tos YouTubers mārzumiem, un man likās ļoti interesanti, kā, nu, ka tu var iemūžināt savus ceļojumus nevis tikai ar bildēm, bet arī sapfilmēt kaut ko, un tad es sāku, tā kā es nopirku savu pirmo normālo kameru, kad dzīvo Skotijā, un tad es viņu sāku ņemt līdzi, un mēs filmējam tos mazos video, un tas, un kaut kā es pieradu, un tā kā katra reizi, kas kaut kur kas ir pietiekami interesanti, es sāku filmēt un ņemt līdzi visu kaut kur viņu. Nice, riktīgi forši. Un tad tu pārvērcies uz Maltu, un tagad man liekas, tev ir tā, ka tu, man liekas, katru... Labi, Malta, protams, mēs tā nav lielākā valsts, vai ne? Bet diezgan, man liekas, ka tur ir gana ko darīt un redzēt, un ka tu vari tos video, man liekas, arī Maltā taisīt katru nedēļu, varbūt, ja tu gribi. Jā, tā sanāk, tāpēc, ka agrāk, arī Skotijā, tāpēc, ka visu laiku 90% vismaz tas, kā es to atceros. Vai nu līdz lietas, vai arī ar mākoņiem. Tā kā tas saulēnās dienas ir varbūt 10 gadā. Aktīvs. Pēc manām atmiņām. Un, un tev negribas iet ārā. Tā kā, kad tev ir nedēļas nogals, tev gribas sēdēt mājās. Iesnāties segā, skatīties video. Netflix, jā. Jā, un jā, tad mums tā kā apnika tas lietainā pasaule, drūms visu laiku ir. Mēs tur, tā kā mēs rati bijām, varbūt, nezinu, reizi, mēnesi, ne, vairāk pusgadā, mēs kaut kur aizbraucām, kaut ko nofilmējām. Nu, un tad mēs tā kā sākām meklēt, kur varētu būt laba valsts, nu, jo mēs arī sākām ceļot uz siltākām valstīm, mēs domājam, nu, tā kā, būt forši dzīvot vietā, kur ir silts. Un tad mēs sākām meklēt visu tās valsts, kur varētu būt forši dzīvot un silts. Nu, kamēr mēs ceļojām, jo mēs bijām aizbraukuši uz Spāniju. Un tur bija tīri smuki, bet mūs nepatika cilvēki. Tā kā viņi tādi vairāk, nezinu, vismaz šķit tādi rupjāki un tādi, tā kā, neiecietīgāk, tieši pret tūristiem. Viņi tā kā deva tādu iespēju, ka viņiem ir tā kā apnicis atkal tie tūristi. Kaut kādā, jā, kaut ko atkal prasa, kaut ko vajag viņiem. Jā. Un viņi nebija tie laipni. Un mēs jau bijām pieraduši pie to, ka Skotijā cilvēki ļoti laipni. Tā kā gan draudzīgi, gan veikalos, nu, ka tev apkalpoja, kur viņi daudz tā kā laipnāk. Un, ja salīdzinu vēl pēc tam, mēs nezinu tavu pieredzi vai kādu, kas skatīsies šo. Man liekas, kad tu atbrauc no Skotijas, mēs aizbraucām ciemos apkārt Latviju, un tad tas customer service bija tā kā daudz tā kā tāds drūmāks un apnikušāks. Ko es varbūt arī saprotu no tā, ka tā kā, nu, tev nav daudz par ko priecāties, tā kā tomēr tas tajā customer service darbā, jo, nu tev nemaksā ļoti daudz, tā kā tev nav tā labā dzīve, un tā kā varbūt arī cilvēki, tā kā, kas nāk iepirkties un nāk pie tevis, nav paši draudzīgākie, jo arī viņiem neiet vajag labi, Un, visa enerģijas mēs, bumba. Jā, un mēs bijām pieraduši pie Skotijas, un tur visi ir laipni, un tad mēs aizbraucām uz Spāniju ceļojumā. Un tur nebija neviens laipni, mēs domājam, labi, tur mēs negribam dzīvot. Okay. Un tad mēs bijām aizbraukuši uz Itāliju, arī ceļojumā. Un tur visi bija gan laipni, gan draudzīgi, gan pasauli, un tā kā gan, mēs bijām uz Romu, un tur viss bija... Nu, skaisti un silti un, nu, izcilvieti, ēdens, garšīgs, viss perfekts. Roma, jā. Jā, bet tu nevar dabūt darbu, ja nerunā itāliski. Tā kā, tev, nu, tas neiet cauri, ka tu māki tikai angliski. Jā. Tas bija kaut kas, ko mēs zinājām. Un mums bija draugi darbā, kas arī ir tā kā itāļi, un viņi, pat viņiem bija grūti dabūt darbu Itālijā. Tāpēc, jā. Un tā kā, nu jā, tā mēs domājam, tas nederēs.
Nu, un tad mēs tā kā, it kā meklējām tās vietas, un tad mēs tā kā netīšām atbraucām ceļojumā uz Maltu. Un okay. mums te, mēs bijām te februārī, bet te bija piešreiz siltāks nekā Skotijā. Protams. un cilvēki bija laipni, mums patika, valsts tik skaista un tā. Yeah. Un tad mēs tā kā joku pēc iegūglējām, nu, to, ka te gan būtu forši dzīvot. Yeah. Nu, un izrādījās, ka angļu valoda viņiem ir otrā oficiālā valsts valoda. Un, un algas viņiem tā kā ļoti neatšķirās no Skotijas. Tā kā, jā, tā kā tāds divas labas lietas. Un tad mēs domājam, tā kā, tad mēs tā kā galvā paturējam, būtu forši. Yeah. Un es vēl projām tajā laikā Skotijā maksāju to savu studiju kredītu. Aha. Jo man bija diezgan daudz jāmaksā. Un tad mēs izdomājam, nu, ja es to nomaksātu, tad mums būtu vairāk naudas. Nu, tad mēs varētu tā kā mēģināt. Un tad mēs izdomājam, tā kā, dosim sev nedēļu laiku. Un tad izdomāsim, tā kā, mēs braucam vai nē. Un tad, nu, plānosim. Jā. Yeah. Un tad pagaikot 2-3 dienas, mums bija tāds, mēs braucam. un tad mēs gadu iepriekš nopirkām biļetes, tā kā, lai tas būtu, tā kā, piespiedu kā tā. Tas notiek, nu, jā. Un pienās tas laiks, nu, mēs jau to visu gadu laikā sākām plānot, meklēt visu kaut ko, kas un kā. Un jā, tad mēs tad, nu, ir biļetes nopirkt, laiks ir, braucam to. Un tā un mēs tad, braucam šeit. Jā, tā nu jūs dzīvojat Maltā. Ak, Dievs. Jā. Un par tiem video, ko tu teici, jā, tāpēc, ka šeit tiešām tā kā visi, kad dzīvo Maltā, uzskat, kad Malta ir ļoti maziņa. Nu, viņa arī ir, viņa kartē nevar redzēt. Jā, viņa ir maziņa. Bet, jā, nu, un salīdzinot ar apvienoto karalistu vai pat Latviju. Jā. Bet viņa īstenībā nav tik maziņa. Ja tu braukā apkārt, tā kā, nu, ir diezgan gabals, un katrs nostūrs, kur tu aizbrauc, ir patiešām tā kā filmēšanas un fotografēšanas vērts, uz tevi interesanti, nu, vismaz, teiksim, tā, pirmos pāris gadus, līdz tā patiešām apnīk, bet pagaidām, jā. Un tad es ņēmu kameru līdzi katru nedēļu, vai katru nedēļu, katru otru, tad es uzfilmēju kaut ko nedēļas nogalā, un tad katru dienu pēc darbu sēdu editēju visu kopā, un tad var ielikt, un tad atkal brauc kaut ko filmēt. Jā. Bet zini kā, es tieši to gribēju jautāt, jo es arī esmu bijis Maltā, un vienreiz, ar savu draudzeni, kas ir ļoti, kas saka, funny fakts, smieklīgs faktiņš, viņa šobrīd dzīvo Romā, Itālijā, un viņai ir tieši tas, ko tu tikko pateici, ka viņai arī ir grūtības atrast tur darbu, lai, nu, jo viņa nerunā itāļu valodā. Ja, protams, ka viņa cenšas un mācās, bet mēs pašas tā kā tādā veidā smiņājot runājam, kad agrāk mums bija, jo viņa arī agrāk dzīvoja Londonā kopā šeit ar manim, Un tad mēs abas divas tā kā vienmēr, Itāļa jau ķipa ir, nu, kā saka, slinki, un viņi taču negrib strādāt, viņiem visu laiku paīgi viņu pauzītas, jo viņi vienmēr tā kā, tos itāļus, ko mēs sastapām šeit Londonā, viņiem vienmēr bija tāds, ai, mēs esam pārvākušies uz šeini, jo Itālijā nav darba, un tur tik dzīve tik grūta, un tā, un šitā, un mums vienmēr bija tāds, ko viņi te runā? Itālija taču tik superīga valsts, tur taču tik daudz ko darīt, un taču arī tur ir liela pilsētas, ja? Kādas viņiem problēmas ar darbu atrašanu, un mums bija tāds, gan jau viņi vienkārši ir slinki, ja, nu, es saprotu, ka ir krīze, un arī nav tik vienkārši, bet mums bija izrādies tāds iespējas, ka varbūt, nu, tā kā viņi, kā jau Itāļa, ar to savu izklēdīgo dzīvesveidu un baudām, ka varbūt viņiem ir tāds bišķīt iekšā tā stigma, ka, ai, nu, nav darba, tāpēc, ka varbūt tik ļoti nemaz negribas arī atrast. Un tagad, kad man tā draudzene tur dzīvo, viņa saka, Signe, tā tiešām arī ir. Tur vienkārši nevar atrast to darbu tik ļoti vienkārši, un tas tiešām prasa ļoti lielu pacietību. Un ja tev nav valodas, tad tas ir pilnīgi vēl grūtāk. Jā, es piekrītu tam, ko tu saki par to, kā jūs ar tavu draudzeni domājāt par tiem ārzemniekiem, jo man pašam arī tā bieži tā doma bijusi, ka iet nevar dabūt darbu. Tad tas tāpēc, ka nesenties pietiekami, jo bieži, nu, tas man liekas, ir tās latviešu mentalitātes. Jā, ka mēs vienmēr gājēji, mēs dabūsim darbu. Jā, tā kā mēs jau esam dzīvojuši grūti un tā, nu, un tā kā, nu. Kur vēl grūtāk var būt, jā. Jā, tu viņš tāds, un arī tā kā, nu, kad tu arī pamanpiņas, un kad mēs strādājām Skotijā, nu, Un īstenībā pat šeit, nu, tā kā tie latvieši tādi, tā kā tie dzinīgākie, un viņiem tās, tā kā, jāstādā, tā kā,
tā mentalitāte, ka tev ir jānopelna, tas tā kā vienalga, ko tu dabūsi, tev ir jāstrādā tā, lai tu būtu jūties, ka tu esi to pelnījis, un tā kā, nu, tas ir no malas, tā kā viena ļoti laba īpašība, manuprāt, latviešiem to, ka tās, nu, ir tas, tā kā, dzinums, un tā, tā vajag un atradīs, tā kā, nu, tās, ir jau visa veida cilvēki, gan Latvijā, gan uz tā pasaulē, bet tā kā es jūtu, ka ir tāda mentalitāte, ka vajag, tā kā, nu, cīnīties par kaut ko, un nekas nenāks viegli. Jā. Bet par to Itālijas piekrīt, ka, nu, ir daži tie fakti, jā, viņiem ir krīze, viņiem jau tā savējusi grūti kaut kur tā kā izmučīt, un jā, nu, ir daudz auskursējuši, tā kā, kaut vai Latvijā, manuprāt, arī ir, tā kā, jā, latviešu jaunieši saprot angļu, bet tā kā ārzemniekam atbraukt un tikai runāt angliski un dabūt darbu. Jā. Iespējams, ja tu ļoti gribi kaut kur dabūt darbu, bet tas nav tā kā uz tas paplātiem. Tas nav tik vienkārši, ekstrāt, jā. Jā. Tas ir tā kā tāds cīniņš jebkuram. Un tas ir, man liekas, tā interesanti, ko tikai varbūt, nu, mēs saprotam tie, kas varbūt tomēr izbrauc un pamēģina savus spēkus citās valstīs, jo tad tev tā kā tas vairāk atver acis un tev tāds, ā, jo man liekas, nesen ar vēl vienu citu draudzi, mēs parunājām par to, ka dažreiz mums pat latviešiem ir tā kā, mums patīk, nu, kā saka, judgingot. Jā, nu, tādā ziņā, es vienkārši domāju, kā latviski, kas ir, nosodīt. Jā, nosodīt, un dažreiz mums patīk nosodīt pat arī mūsu vietējos krievalodīgos cilvēkus, vai ne? Un tur tāds, vai kā viņš runā, vai cik viņi slikti runā, vai kā, un zin kā, un kad mēs viens otru nosodam par to, bet mēs jau dzīvojam sen kopā ar krievalodīgiem cilvēkiem tik ilgu laiku, un tad ir tāds, ka mums, man pat tā kā arī tas bišķīt pavar vairāk acis, jo, ja tā padomā, mēs visi dzimstam ar to vienu valodu, un tad man ir tāds, ka arī, pirms mana tā angļu valoda šeit varbūt vislabākajā līmenī, kāda viņa vien varētu būt, un es zinu, ka es vienmēr viņu varu uzlabot, bet vietējais vienmēr sadzirdēs tevī akcentu. Nu, tāpēc, ka tā mēle taču savādāk arī lokās, ja? Un tad ir tāds, ka man liekas, kā mēs varējām nosodīt krievalodīgos cilvēkus tādā ziņā, un vismaz par tiem, kas cenšas, vai ne, kas cenšas latviešu valodu, un tāds, ah, viņiem taču arī savādāk mēle strādā, un mēs visu laiku šito, vai tu te dzīvo šajā valstī, tu vai neesi tīru latviešu valodu iemācies. Man liekas, nē, nu taču nes tā laikam nestrādā. Nu, bet zini, arī latviešiem, tā kā iespējams, tu to esi pamanījusi, kad, piemēram, tu dzirdi latviešu uz ielas, arī tas ir šeit, gan Skotijā, ka viņi runā angliski, tā kā, tev pat nav jāpaskarās to cilvēku, tu zini, kad latvietis runā angliski. Tieši tas sadzirdi, to, jā, tā kā, nu, tā jau, tas jau nav nekas slikts, bet interesanti, ka, nu, tas, ko tu saki, tā kā tā ir tā mēle, kā tu sāki runāt, un tā kā, varbūt, ja tu esi dzīvojis Londonā, kur tu visu laiku dzirdi to, kā jārunā, nu, kā cilvēku runā, vai arī, jā, kurš ir dzīvojis ārzemēs, tā kā lēnā garā tas akcents izgaist, bet, nu, pieņemsim, man cilvēki ir teikuši to, ka man nav tik spēcīgs latviešu akcents. Mums par to saka, ka es tā kā izklausos, ka es esmu no Kanādas, kur es nekad neesmu bijis. Es tur neesmu bijis, tā kā es nezinu. Bet es angļu valodu iemācījos no multenēm un no seriāliem, kad es biju maziņš. Neko, un tas, un tas bija tas, kā es dzirdēju, kā cilvēku runā, un tad, nu, tas kā tu atkārto. Bet, ja tev, pieņemsim, skolā Latvijā māc angļu skolotāja, un viņa pati nav ceļojusi vai izbraukusi, un viņa nav dzirdējusi. Protams, ka viņa runā angliski ar latviešu akcentu, tā kā viņa zina, un skolnieki klausās no viņas, un atkārto tā, un tad tu aizbrauc kaut kur, un tev ir tas šoks. Latviešu angļu akcents. Mums jau vispār tas šoks bija to, ka tā kā es uzskatu, vismaz man gribētos uzskatīt, ka es angļu valodu saprotu diezgan labi. Bet tad, un tā kā gan britu akcentu, gan amerikāņu akcentu, nu, saprotu. Bet tad tu aizbrauc uz Skotiju. Un es nevienu vārdu. Man bija tāds, es vispār runāju, es māku angliski, jo tā kā es nesaprotu, nu, pagāju liels laiks un bieži vien, tā kā, nu, tu tāds, ko viņi teica, un tas nav tas, kā tu lietas izrunā, bet pašā sākumā ir tāds, mani intervēja darbā, un man bija tāds, es nesaprotu. Tā kā man jāpārprast, bet ja tu pārprast divas, trīs reizes, izklausies pēc muļķi, nu. Jā, ka tu neko nesaproti. Jā, un tā kā ir tie, nu, tā kā daži cilvēki, kas ir tā kā iemācījušies runāt vairāk, tā kā, nu,
angliski vai tā kā normāli akcentāli visam. Bet daudziem ir tāds, nu, viņi tā kā runā, tā runā, viņam liekas, ka tā, mani saprot, mani vietēji, tad es runāju normāli. Un tā runā, bet skoti, tas akcents ir tik spēcīgs, un tā kā tev paiet laiks, līdz vispār saprot, un tad tev liekas ārprāts. Es nevienu vārdu angliski, ko es nesaprotu. Tā arī ir. Es arī esmu bijusi Skotijā vienreiz, un... Kur mēs bijām? Mēs laikam arī bijām Glasgovā, jā. Un, un man arī bija tas, ka, nu, manam draugam, viņš ir anglis, un viņam labākais draugs ir Skots. Un tā, kad es iepazinos ar viņa to labāko draugu, man jau bija tāds, kā, ko lai es to saprotu? Jo pirmajā gadā, kad es sāku draudzēties ar draugu, tad man bija diezgan tāds ilgs periods, kad es biju viena no tām meitenēm, kas visu laiku teica, jā, ka es saprotu, jā, jā, un smējos par jokiem, kad man nebija nejausmas, par ko viņi runā. Ja, gan angļu valodā, britu akcentā, gan, kur nevēl runājot, skotu akcentā. Un tā, ka tas viņa draugs Kalums skotiski runāja, man bija tāds, nu, skotiski, angliski, bet skotu akcentā. Es vienkārši nevarēju iebraukt. Un tad man bija tāds, ka tā, ka tu sāc pieslēpties, tad dažreiz izklausās skotu akcents, pat bišķīt līdzīgs krievu akcentam. Nu, es nezinu, ne ļoti, bet tur nāk tādi vārdi, tad ir kas ir, ka tāds daudz stiprāk. Iekšā. Ka liekas, ka tas tāds bišķiet krieviskas tāds, jā, tajā valodā. Jā. Jā. Es piekrītu, tāpēc, kad, tad, kad mēs atbraucām šeit, mēs, jo mēs tā kā, nu, tu sāc attēlot, viņi tā kā nedaudz komiski, bet tā kā, lai viņiem ir jautri, to, jā, jā, jā. To viņi slangu vai akcentu. Un tad, tā kā tu atbrauc šeit, tev vairs nav jārunā ar to, jo te neviens skots nav vismaz, nu, cilvēks, ko es pazīstu, ne? Un mēs paši pamanām, ka mēs joprojām sakam vārdus ar tādu stiprāku R, un tā, tā kā tas akcents, tā kā nedaudz ielosās, bet tā tāds, tā kā, jāatmet tas malā, tāpēc mēs vairs nedrīvojam. Bet tā kā, tas jau ir visām valstīm tāpat kā, nu, kā itāļi ierunās angliski. Gan protams, te, protams. Te Maltā visi runā angliski ar savu akcentu. Jā, jā, nu tas, tā, tā, tas tiesa pilnīgi, jā, katrai tautai, katrai valstī būs tā kā savs akcents, bet jā, bet tu tieši arī aizskaira tagad to, ko es tā gribēju pajautāt par Skotiju, tā kā, nu, kad tu saki, tu nodzīvoji 4 gadus jau, un tev tā kā nepielipa tāds riktīgs tāds skotu akcents, un tad nebija tā kā grūtāk pielāgoties maltiešiem un viņu valodas līmenim. Nē, nē, jo es saku, man liekas, ka tā kā to ir nedaudz tā kā viegli ieslēgt, tā kā tagad ar viņiem runāt, tad atskaties, es tā kā attēloju jūs, un tad viņiem ir jautri, tā, tas tāpat kā, tā kā tu smējoties, pieņemsim, runā ar krievu akcentu Latvijā, nu, tā kā jokojot, es tā, kā, tā kā tos latviešu vārdu, bet ar krievu tādu spēcīgāku, rupjāku akcentu, bet, nu, pēc tam jūs atkal runā, nu, nē, īstenībā nē, tā kā, tāpēc, ka tu runā tā, kā tu runā. Jā. Un, man liekas, tikai pa tiem 4 gadiem bija vieglāk saprast, ko viņi runā. Tā kā, tā kā tas akcents, tā kā, jā. Nu, ja sākumā tas bija tāds šoks, un tu neko nesaprot, tad pagāja tie 4 gadi, un tā, nu, tā kā, es jau praktiski saprotu. Un tad, pieņemsim, atbraukt kāds no manas ģimenes un dzirdēt viņu, bez kā tu var kaut ko tādu saprast. Nu, tā kā, tas vienīgi, bet ne, nepielikt, tā kā, tiemācies, tā kā, runāt. Bet arī, tiem akcentiem, tas, ko es gribēju teikt, ir, man liekas, pilnībā vienalga kāds akcents, jebkurā pasaules malā tev ir, un cik dīvaini tu runā vai prieš kādu. Man liekas, ka galvenais ir tas, ka, ja tu kādu saproti, tad man pilnībā vienalga kāda akcentā. Un tas pats, ko tu iesāk par latviešiem ar krieviem, nu, kad, ja kāds smējās, saka, Dievs, tā kā tu centies runāt latviešu, bet tev ir krievu akcentu, man ir pilnīgi vienalga. Ja tu runā ar mani vai, nu, tā kā Latvijā latviski, vai vienalga, kurā valodā, un mēs viens otru saprotam, tad tas pats galvenais. Tā tieši tā, jā. Vairāk informācijas par viesiem meklēt Instagramā Pirmais Latvietis uz mēnesi. Tā ir, man arī liekas, ka, nu, tagad jau tas tā kā tas kults ir sācies, bet man likās, ka ļoti ilgu laiku, nu, zin kā, mēs tomēr ļoti daudz iespaidojamies no to, ko mums baro mēdī, vai ne? Un mēs tik bieži nedzirdam filmās vai radiostacijās vai pat, nezinu, jā, varbūt arī podcastos un, nu, jebkur sabiedriskās mēdīju platformās, kad cilvēki arī runā ar akcentiem, jo bija kādu laiku tāds, nē, tev vajag tīrā tur angļu valodā, tīrā akcentā, tīrā latviešu valodā, nu, tā kā prezentē tos cilvēkus, kas ir tā kā ties tīrijās valodās, bet šobrīd pasaule ir jau tik ļoti globalizējusies, ka man liekas, ka tas pat ir tā,
vieglāk un foršāk, kad arī iekļaut cilvēkus filmēs un populāros seriālos, kad viņi runā ar akcentu un dažādiem akcentiem. Un man, piemēram, ļoti patīk, nezinu, vai jums Skotijā bija, man liekas, varētu būt, ka jums bija tās reklāmas. Ir kinoteātris Cineworld. Mm-hmm. Un viņiem ir ķipa Market Movies reklāmas, tad ir divi šitie mērketīši, kā viņi ir latviešu valodā, susuri kaut kādi. Susuri. Un viņi runā tādā, tā kā, un nevar saprast, kas tas par akcentu, vai tā kā arābu, mm-hmm. vai tā kā krievu, bet tāds marketmovies.com, jā. Jā. Un it kā tik smieklīgi, bet forši. Es nezinu, man, tā kā, ja mēs skatāmies uz tālāk nākot, man būtu pilnīgi vienalga, kuru valodu mēs izvēlamies. Mm-hmm. Būtu forši, ja mēs visi varētu tā kā izvēlēties to vienu valodu, kas visiem jāmācās, un tā būtu tā galvenā. Yeah. Tas jau teorētiski šobrīd notiek, jo mums ir angļu valoda, spāņu valoda, tā kā ir ļoti tā kā, svarīgi. Jā, viņi ir jāsina. Varbūt tāpēc arī spāņiem ir tās tā kā, man nav jāmācās, es jau zinu. Jā, un es nezinu, ķīniešu vai mandarīnu valodu, tāpēc viņi ļoti daudz, tāpēc. Bet tās tās trīs galvenās valodas, un tad pārējās lēnām varēs izdurst, nu, tā kā. Jā. Ne jau pēc gada vai diviem, bet, nu, tālā nākotnē. Pēc kaut kādiem, varbūt 100 gadiem. Jā. Tās valodas noteikti pārsvērsies, jā. Bet par tām valodām arī ir interesanti, tāpēc, ka mēs tā kā mācāmies runāt dažādas valodas. Mēs ejam tā kā latvieši uz skolu, mēs mācāmies angļu valodu, krievu valodu, nezinu, es vēl mācījos vācu valodu, kad es biju skolā, un tad ir kaut tie krutākie vēl franču un vēl vis kaut kāds valodas, ne? bet tad, kad mēs dzīvojam Skotijā, viņiem visiem likās ļoti interesanti, ka mēs zinām vismaz divas, trīs vai pat četras valodas, viņiem tāds, es zinu tikai angliski. Yeah. Tā kā, jo viņiem tāds, man nekad nav bijis tā kā, vajadzība vai iespēja. Visi man saprot manā valodā, tā kā tev nav tas, tā kā, mums tāds, tā kā, es gribēšu kādreiz nākotnē būt Anglijā, Amerikā vai vienalga kur, man ir jāzina tā valoda, vai arī, tā kā, lai labi izdzīvot Latvijā, protams, ir izdevīgi, ja zina arī krievu valodu, vai ne? Jā. Un tad tu sāc mācīties tās valodas, kas būtu, tā kā, izdevīgas tev nākotnē. Jā, un tad tiem skotiem tāds, baigi interesanti, jo, tā kā, es zinu savu valodu, man nav tāda baigā vajadzība mācīties citas valodas. Jā, tā ir. Un man dažreiz liekas, ka tā ir tāda, nu, ka žēl savā ziņā, ka tas ir tāds trūkums, bišķīt, nu, katrs, protams, runā savās valodās, un tas ir loģiski, ka neviens viņiem to nevar uzspiest tagad runāt citā valodā, bet man liekas, ka būtu, ka viņu izglītības sistēma varētu vairāk uzspiest uz to, lai viņi arī mācās kādu citu valodu, jo man liekas, ka diezgan ir bet zinātniski, psiholoģiski pierādīts to, ka tie, kas runā arī citā valodā, tev tās smadzenes bišķīt savādāk attīstās, un tev ir plašāks redzesloks, un savādāk tu tā kā nolasi cilvēkus, ja, jo tu tā kā esi iemācījies to citu valodu. Es pilnībā piekrītu, tā kā, man liekas, tās valodas ir tā viena lieta, ar ko es esmu nedaudz apdāvināts, jo, nu, teiksim tā, man sanāk vieglāk iemācīties valodas nekā jebko citu, tā kā fizika un ķīmija un matemātika un viss tās lietas, kas ir, tad man tās tā kā smadzenes aizslēdzās un man tās es nesaprotu, un es negribu saprast. Yeah. Ja tu sāc klausīties valodas, tā kā man kaut kā vieglāk pielīp, un man, es pilnībā piekrītu, jo ir tā kā ir daudz tie joki un grāmatas un stāsti, pieņemsim, es ļoti maz saprotu krievu. Es saprotu, tā, kad es gribu, tad es varu kaut ko izlasīt un saprast un atrast. Bet viņiem bieži tādi joki, kurus var saprast tikai, ja tu zini krievulu. Jā. Un tas jau atverās, tā kā tev ir jautri un smieklīgi, jo tu, tā kā, ja tu pārtauko to latviski vai angliski, tas pazaudē to nozīmi. Un tas pats ar angļu valodu un ar skotu angļu valodas akcentu, tā kā, ir tās lietas, ko tu var pateikt tikai tajā valodā, un tā tu saprot, par ko iet runa. Man ļoti patīk tā kā tā sajūta, ja es kaut ko saprotu citā valodā, jo tas tiešām tā kā tu saki pavēr smadzenes, un tad tev ir tās tā kā tik daudz vairāk informācijas tu var izlasīt un dabūt un dzirdēt, un tā kā, jā, protams, tu zini daudz vairāk nekā, ja zini tikai to vienu valodu. Jā, es domāju, ka visiem tā kā tas ir noderīgi, ja, nu, mums tiešām, man liekas, ir paveicies to, ka tev savā ziņā skola piespiež. Jā. Tā kā tu no pirmās uz 12. klases visu laiku saki,
angļu valodu, krievu valodu un vēl kādu valodu. Mācīties, tas ir, tā nav tā kā, grib mācīties angļu valodu. Nē, tas bija obligāti. Jā, nu, un tad kaut kādā ziņā tu to tā kā iemācies, un tagad tādi cilvēki kā tu, es, mēs vienkārši, mums ir tā kā ne tikai tā Latvija, tā kā tu, tev ir iespējas, tā kā, noteikti, kaut kur brauc, jā, un redz kaut ko citu, un tu var sarunāties, tad iepazīties, pieņemsim, tu saki, ka tavs draugs ir anglis. Jā. Nu, tu to cilvēku nekad neiepazīti. Ja es nezinu, to angļu valodu. Jā, jo, nezinu, tu skaties, vai tā kā, tu dzird stāstus, vai tā kā televīzijā, vai kaut kur, ka tā kā cilvēki, kas mēģina iepazīties un nesaprot viens otru. Jā. Nu, tā kā cits valodas. Tas ir porš, ka viņi mēģina, bet ir, vai es tik, nu, tā kā tu nekad īsti nesapratīsi, ko cilvēki ir tev pateikt, kā viņš jūtās, nesaprotot, tā kā, vismaz kaut kādu, tā kā, to valodu. Jo tā kā, tieši tas... tu aizskari tādu labu, nu, ne tematu, bet tu pateici, ka arī, nu, redzi, mēs mentalitāti nolasam caur valodām, ja, kad krievu valodā, kā tu teici, to jokus mēs saprastam, saprotam tikai tad, kad mēs arī nolasam to mentalitāti, jo, ja, un man liekas, ka tas arī ir kaut kas, tā ir tad, tas ir tāds super talents, superhero skills, ja, kad tu vari tādā veidā arī nolasīt vairāk cilvēkus, kad tu saproti viņu valodu, tu saproti viņu mentalitāti vairāk, tu tā kā zini, kur ir viņu varbūt plusi, mīnusi, tu tā kā tā ļoti skanē tos cilvēkus vairāk, nu, kā tikko arī izteicies pirms tam par spāņu tautus cilvēkiem, itāļiem, tad tu zini, ā, tie ir skaļāki, tiem patīk vairāk, tas tie ir bišķi trupjāki. Ne jau, protams, ka katrā tautā ir dažādi cilvēki, bet kopumā viņos valdīs tas lielais kultūriskais amplua, jā. Jā, nu, tas arī ir forši to, kad ietu ceļo un... Ir sevišķi, tu padzīvo vietās, ka tu iepazīsti tā kā nevis tikai to, ko tu ceļojumā redzēji, kas varbūt nav mans labākais iespēja to, kas tur bija tikai nedēļa tajā Spānijā, ne? Bet, pieņemsim, nu, ar laiku iemācies, un, pieņemsim, tā kā noteikti Anglijā tas pats, ka Skotijā tur ir ļoti daudz dažādas valsts samiksējušas kopā, un tu iepazīsti visu tās kultūras un saproti, kā reaģēt, tā kā, nu, pieņemsim, ņemsim vērā tos tā kā latvieši, lietuvieši, igauņi, somi, nu, visu tās, skandināmu valsts pieņemsim, vai ne? Nu, pēc dabas ir augstāki cilvēki. Jā. Yeah. Nu, tā kā noslēgtāki un tā kā mierīgāk, klusāki. Un tad pieņemsim, nezinu, ja tu tie paši varbūt spāņi, itāļi, maltieši, vai ne? Tās tajā siltajā zemēs, viņi tā kā brīvāk un atklātāk un runātīgāk un skaļāki, tā... jā. Un tad tā kā, ja tu viņus tā kā nekad neesi redzējis, protams, ka tev ir tāds tā kā wow, tā kā, tu esi par daudz priekš manis, vai ne, vai arī tā kā, ja esi tāds skots, kas ir dzīves priecīgs un laipns un draudz, viņš iepazīst tās Latvijas un sākumā viņam tās tā kā, es viņam laikam nepatīk, tāpēc, ka viņš tāds tā ir, jā. Jā, un tas ir interesanti, tā kā, jā, kā tu saki, tā kā to kopienu redzēt, un ja tev nav tās, ja kādas valodas, tad ir, mēs, ja tev ir, latviešu valodu, jā. Tad tu tev ir iespēju iepazīt, es teiktu, ap miljonus cilvēkiem, es nezinu, cik precīzi ir krievu Latvijā, bet no aptuveni miljonus, tad iemācies krievu valodu. Cik daudz iespēju, cik daudz vairāk cilvēku tu vari iepazīt. Un cik daudz vairāk iespējas var atvērties. Jā. Angļu valodu, tu jau var tik daudz pasaules valstīm un cilvēkiem iepazīties, kas ir interesanti. Jā, tā arī ir. Un mēs noteikti, man liekas, esam arī tā paudze, kas aug tajā laikā, kad mēs vēl mācāmies un mēs tādā veidā arī runājam, ja, par to, ka mums pavērās iespējas, bet es tiešām pieņemu, ka pēc nu, kaut kāda laiciņa, es nezinu, es pieņemu pēc kādiem 100 gadiem, pēc tādas kārtīgas lielas paudzes nomaiņas, jā, tā arī būs, ka lielākā daļa runās vienkārši dažās valodās un lielo valstu valodās, un kas gan jau, kas, es nezinu, tas gan jau gan būs plusi, gan arī būs mīnusi, jo zudīs daudzas kultūras, zudīs tradīcijas savā ziņā, jo mēs jau latvieši sākam sarukt un sarukt, jau citas tautas arī sāk sarukt, tā miksēšanās raizgājusi citā līmenī, bet mēs varam par to skumt un mēs varam par to arī priecāties, un man liekas, ka ir jāiemācās priecāties, tāpēc, ka nevienam nav spēkos kaut ko apstādināt, ja tas ir vienkārši jo globāls vilnis, kas ir, ja, un tas ir tikai normāli šodien. Jā, es piekrītu, jā, tas ir tā kā neizbēgami, tā kā tev, jā, man liekas, ka ir svarīgi, tā kā tradīcijas un kultūru, tā kā saglabāt,
Un tas ir interesanti, tāpat kā, kad latvieši mācās, vai vismaz mēģina saprast latgaliešu valodu, un Latvijā bija vēl, es neatceros tur nedaudz apbaus, ka bija vēl viena tā valoda, kas ir ļoti sena, un tikai kaut kāds pieci cilvēki. Jā, nu, bet bija kaut kas, ka viņi tā kā daži cilvēki vēl runāt kaut kādu super senu latviešu valodu, kas ir interesanti, jo tā pazudīs. Pazīt, Maltā dzīvo virs 460 tūkstošiem cilvēku, okay. un cik no viņiem ir maltieši? Nu, tā kā... Nav nejausmas, jo šeit arī ļoti... Jā, es ar to iedomājos, jo es, kad toreiz tas bija, sanāk, 4 gadi atpakaļ, kad mēs bijām Maltā, un tā mums bija tāda kārtīga baulīte vasarā, zini, 4 dienas nodzīvoties, bet es arī saskatīju Maltu, kā saka, no labākās puses, un man bija, es arī pamanīju to, kad tā, ka mēs padzīvojām, mēs vairāk līga viņas teigā. es vienkārši ievēroju to, ka, nu, ka ļoti daudz ārzemnieku tur ir. Un tā kā bija tāds, tā, kā, tad maza saliņa, maza valstiņa, un tik daudz ārzemnieku, kas tur dzīvo, un tur ir daudz kompānijas, kas arī ir jau nostabilizējušās Maltā un uzņem tikai internacionālus cilvēkus, ja? Es iepazinos ar meiteni, kurai... Es īsti neatceros, vai tā bija viņa ģimene vai draugi, bet viņi bija saistīti ar azartspēlēm. jā. Tad tur viss kaut kas notiekās, un tur ir ļoti daudz poļu, jo tā meitene bija no Polijas. Jā, tā kā es nezinu, ko tu varētu pastāstīt par to tām sajūtām, kā tas ir dzīvot Maltā, kur ir kā ir daudz internacionālu cilvēku, un kāda ir tā atšķirība starp tiem iebraucējiem un maltiešiem, un kas tad ir īsts maltietis? jā. Nē, es pilnībā piekrītu, te ir ļoti daudz, un tas, ko teica, tā azartspēles, ko viņi sauc par gaming, te ir tā kā huge, tā kā, ja tev ne... Tik ja mazai nav... valstiņai tas ir tāds huge, vai mazā Las Vegas. jā, viņiem tas ir tā kā pats svarīgākais, viņi to visu tā kā, ja tev, ne... ja tev ir grūtības atrast darbs, tur tu vienmēr atradīji. Es pat pazīju, tā kā, no tiem cilvēkiem dažiem, ko es pazīju, kur 2-3 jau tur ir strādājuši, tā kā. Un man pat, kad es tā atbraucu, man aicināja, es strādāju, man nāk pie mums, jā, man tā kaut kā nejūtos, tā kā, varbūt nav priekš mani. Tevī, jā. Un, jā, nē, te ir ļoti daudz, tā kā, te ir, es teiktu, varbūt pat 50-50, tā kā, maltieši un, un vispārējie, tā kā. Man tas arī iespējas radās. Jā, man darbā ir, tā kā, arī, es teiktu, puses, un tie, kas ir maltieši, tad tie visi runā pietiekami labi angliski, nevienam nekad nav bijis tādas problēmas, kad ir, es nesaprotu angliski, runā ar mani maltieši, nu, nekad tā nebūs. Un, ja kur tu esi veikalos vai kafejnīcās uz ielām, vienalga, viss saprot. Te ir interesanti, kas tā kā, varbūt, Latvijā tu to bieži neredzi, bet, teiksim tā, ir kaut kāda 70-90 gadīga omīta uz ielas, un viņi runā ļoti labi angliski. Un tad tevi, bet viņi ir tīri maltieti. Jā, bet viņi jā. Perfekti var ļoti labi sarunāties, un tā kā, un tad tevi ir tās, es nezinu, vai, tā kā, jā, Latvijā būtu tas pats ar angļu valodu. Nu, tā kā, bet kaut kā ņemot vērā mans vecvecāks. Jā. Nu, viņi nesaprot angļu, viņi zika krievu valodu un latviešu valodu, bet angļu valodu tas tā kā tu, pirms tam teici, ka tā ir tā kā dažādas tās paudzes, un tagad varbūt tas ir vairāk aktuāli. Nu, jā, bet šeit tā kā, nu, laikam tāpēc, ja viņiem ir tā kā oficiāli angļu valoda, nu, kā bet, otra valoda. Tu zināji arī to, ka Malta ir savu laiku bijusi zem angļu kolonijas? Jā, un mēs... Tā kā mēs aizbraucām, jo mēs aizlidojām uz Maltu tā, ka mums bija tāds, mēs ar draudzi vienu dienu sēdējām, mums bija kaut kur lidojam, vajag kaut kur aizbraukt uz siltu zemi, un vienkārši ar tā... tādā randomā izvēlējāmies Maltu aizlidojām, mums bija tāds, ej, viss ir angļu valodā, pat dažas mājas nedaudz tās angliskas izskatās, cilvēki runā arī ļoti labā angļu valodā. Kas te notiek? Jo mums bija tāds, ka mēs braucam uz Itālijas galu, bez mazvē, mums bija sajūta, ka te visi runās varbūt itāliski, ja? Un tad mēs ieguglējām tāds, ej, Malta ir bijusi angļu kolonijā, wow, un tā kā tāds... Jā, tāpēc, ka viņiem vēl projām, man liekas, ir tā mentalitāte, ka viņiem tā kā, nu, gan turismus, gan viņiem ir svarīgi, nu, neklauši izdabāt, bet tā kā pārliecināties, lai visiem cilvēkiem, kas no Anglijas, viņiem tas ir ļoti svarīgi, tie, nu, Angliju un Angliju ceļotāji, turisti visi, jo tur ir ļoti daudz naudas, kas nāk iekšā, un ļoti daudz Angļu vai apvienotās karalists iedzīvotāji pensionāri brauc šeit, tā kā pavadīt savu pensiju.
Tā kā viņi te pērk mājas, viņi te... Nu, tā laba tāda atpūtas zeme. Jā, jā, jā. Jo viņi arī zina, ka viņiem te būs forši, jo visi viņi sapratīs, tad būs vienkārši. Un tad viņi tā kā zina tās, tā kā... Tepat ir visā tie pubs un bāri un kas jā. Ir tā kā... Angliskas. Atēm, jā, angliskas, ko tu zīmē. Tā, nu, tieši tāds pats, ko tu redzētu Anglijā. Tā kā jā. Tie barči, kur tā kā... Jā, ar visiem ģerboniešiem, lauviņām. Jā, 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 tieši tā, lai tu zinātu, lai tu justies kā atbrauc no Anglijas. Jūs kā mājas lotēs var nākt cēt. Kas man liekas, bišķi, nu, tas droši vien ir varbūt dēļ tās kolonijas un, un arī nu, finansiālu iemeslu dēļ, ja tādā ziņā piesaista šos cilvēkus. Bet man vienmēr bijis iekšā tāds nedaudz, kāpēc labāk neiziet ar to, kas ir tavs, ja kāpēc tev vajag kultivēt citas kultūras kultūru, ja, un tādā veidā. Liekas, nu, ka Malta taču ir pilnīgi kaut kas cits, kas ir Anglija, bet tikai tāpēc, ka viņiem ir saistības ar Angliju, redz, viņi tagad ir, nu, pabi un, un bāri vaļā. Un tas tā. Bet, nu... Nu, Malta ir tā otra sala, kas ir tā kā tā gozo, kas ir pietiek... Nu, viņi ir mazāk par Maltu, bet viņi skaitās kā Maltas. Okay. Daļa no Maltas valsts. Viņi ir pret to visu, kā izskatās. Viņi ir tie vecie, tradicionālie. Un tagad tu tur aizbrauc, tā kā... Teorētiski izskatās līdzīgi, bet tie cilvēki tā kā gan pēc mentalitātes, gan tā kā viņi dzīvo, tu var just, ka viņiem patīk tā Malta. Mēs esam maltieši un tā kā viņi tā kā dzīvo. Tad tur riktīgi patrioti dzīvo tur tā. Jā, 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 viņiem tā kā viņi negrib to mūsdienīgo to pārdzīvotību un visu tās mājas un viss, kas ir jauns. Viņiem tā, tā kā mēs darām to, kā mēs to darījām agrāk. Un, un ir forši, nu, paskatīties, kā ir tā kā. Bet, bet nav arī ļoti liela atšķirība, tā kā es man līdzīgi, bet, bet jā, viņiem ir 50-50, es teicu, tā kā viņi gan tā kā dara visu, lai visu pasauli te braukt un viņiem patīk, gan arī tā kā otra puse cīnās, lai būtu mēs tam Malta un jā, tā kā Nu, tā ko kā mēs agrāk. Varam ļoti labi arī saprast, bet nu jā, un ko tu varbūt varētu vairāk arī pastāstīt vispār par to, kā tas ir dzīvot Maltā un, un Es pieņemu, ka vairāk loģiski ir pozitīvi, jo ir zilas debesis, ir silti un vairāk, kā tiec, cilvēki ir atvērtāki. Bet, pieņemsim, man radās iespējas, bet, nu, droši vien ar visu Covid situāciju valsts ir nedaudz noklususi, jo bieži vien likās, ka Malta tāda bišķi ir ballīšu sala, kur visi jaunieši brauc un tusējās. Vai tas ir tāds tikai mans pieņems? Tur jau ir tā problēma, to, kad mēs atbraucām trīs mēnešus pirms tā Covid. Okay. Un tā bija jau tā ziemas periods, ka viss ir klusāts. Tā kā mums pat nav bijusi tā iespēja patiešām redzēt kāds viss. Kāds trakās ballītes. Okay. Jā, tie festivāli un viss kaut kas tāds, kas viss tika atcelts. Un, tā kā, bet ļoti, es varētu piekrist jā to, ka tā kā, nu, viņi ir pazīstami. Es nezinu, vai viņi tik traka, kā tā ir. Nē, viņa, nē, jā, galīgi nē, bet es pieņemu, ka, jo viņiem pat ir tā speciāla tāda iela, kas ir, es droši vien tu zini, bet es jā, kas iet uz augšu un, un pilnīgi visās pusēs tikai bāru un klubi, jā, un mēs tur bijām aizgājušas ar draudzinu un tur tusējām kārtīgi. to viņiem bija ļoti grūti aizklopēt ar visu Covid. Tā kā, o, Jezus, cilvēki! pat tāpēc, tas viss bija, tā kā, nezinu, vasarā un pats trakākais tas, nu, Vilnis, tas, tas vīrs. Jā, tad viņiem bija tāds mužināli. Tā mēs gribam ballīt. Jā, mēs gribam ballīt un labāk mēs dabūsim to Covid nekā iesim mājās. Tur tā kā, viņi turpināja klapēt ciet, un tad viss nāca atpakaļ, un tur tā kā, un mūs vēl, nu, tagad viņi, man liekas, ir lielākā daļa aizklapēt, bet, nu, vismaz uz šobrīd, bet jā, to, ka, tā kā, tas, tā ir tā vieta, man liekas, tā varētu būt pat tā, tā kā, balīšu pilsēta, kur, tā kā, man liekas, visi tie vecie cilvēki negrib dzīvot, nu, tāds cilvēki, kas ir nopietnāk, negrib tu dzīvot, tas, tā kā, tas tāds jauniešu rajons. Tur ir lielākā daļa, man liekas, hoteļi. Jā, tā ir. Tā kā, jā, tā kā tur nav tik daudz dzīvojamās ēkas, tā kā, manuprāt. Tas ir pat, man liekas, ļoti pat pareizi tā uztaisīts, ka diezgan perfekti tādai mazai valstī, tādai mazai salai, ir, vat, rajons priekš izklēdes. Un tad ejiet un tusēties un ņemties, bet vispārējais ir priekš miermīlīgajiem iedzīvotājiem, baudītājiem un darbiem un tādā darā. Viņiem pat ir tā kā trīs tādi nodalījumi, jo ir tā Valeta, kas ir galvaspilsēta, un tā ir vesa un tradicionāla, tur neko nedrīkst būvēt, tā kā jauni. Nu, tu paskaties uz viņu, tu var redzēt, ka tā kā viņi tur bijuši, nezinu, simtiem gadu, tā kā tur tā kā viņi agrāk izskatījās, tā viņi vienmēr izskatīsies, tur neko nedrīkst, tā kā tos ceļiem krāndus
būvēt un nedrīkst jaunas mājas būvēt. Un tad pāri, tā kā, tam, nezinu, kā to līdzītim, otrā pusē ir tā sliema, kas ir tā kā jau modernāk, un tur ir tās, negluži debeskarā, bet augstceltnes, un tur ir daudz dzīvokļu, un tur tā kā bagātnieki dzīvo, un tur tā kā rītīgi attīstīts uzbūvēs, tur ir lielveikala, un tur ir, nu, tā kā visi gatavs, tā kā, lai pilnīgi cits, tā kā tu skaties vienu pusi un uz otru, tā kā divas dažādas vietas, un tad aiz tās liems ir vēl tās St. Julien, par ko tu teici, kur ir vēl trešā vieta, kur ir tikai balītēm domas, tā kā, un tu viņi nemiksējās visi trīs, nemaz tik ļoti. Tad ir nodalīgi, kā, kad, jo... Jā. Jo Malta arī, man likās arī nedaudz tada kalnaina priekš... Nu, latviešu. Jā, priekš latviešu, jā. Nu tāds, ka vajadzēja gan iet augšā, lejā, un, un tā kā man likās, ka tie rajoni ir nodalīti tā kā tādiem pauguriņiem. Nu tā kā lielajiem. Jā, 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 tā ir, jā. Un tad es saku, tā kā tas viens ir tam domāts, viens ir kaut kam citam domāts. Jā. Un tā. Interesanti, kas tā kā, jo man piņasim personīgs patīk, jo es zinu, ka tajā vietā, kur ir tās balīšu vietas, man personīgi, es tur tā kā varu tikai kā turistu atnāk paskatīties, bet, nu, tā nav man tā kā tā īstā vieta, ko es gribu būt. Un tad tā, nu, ir tā vale, tā vecā vieta, un tad, nu, es esmu kaut kur pa vidi, kur ir apbūvēts, bet arī pietikami normāli. Un tā kā es esmu diezgan labā vietā, es jūtu, ka es esmu, un plus man ir ļoti blakus tuvu, tā kā 5 minūšu attālumā man ir pludmā, kuras var iepildēties. Ā, cik svarīgi! Ā, dievīgi! Tā kā man ir, man liekas, tādā vietā, to vietu, kur dzīvot, mēs atradām diezgan veiksmiņu. Ā, jā, forši! Nu, tas ir tā kā varbūt jūsu, nezinu, mīļākās vietas Maltā, uz kurieni jūs dodaties, vai tās ir pludmales, vai tie varbūt kaut ir restorāni, vai kaut kas tāds īpašs, nezinu. Jebkur, kur ir daba, nu, tā kā tu teici, ka ir te diezgan klinšains vai kalnains, un tad tu, tāpēc, ka te diezgan forši, jo tu vari uz jebkuru vietu, kur tu aizbrauc, tev maks ir stunda jāpavad ar sabiedrisko autobusu. Nu, ja tev mašīna ir vēl foršāk, lai gan arī te ir diezgan liels sastrēgums, bet anyways, uz jebkuru vietu Maltā ir aptuveni stunda vai aptuveni tā, un tu esi pie tā kā tik traks, skaistas dabas, tā kā tu var apsēsties uz klints malas, un tev, nezinu, simtiem metru lejā ir okeāns, vai, nu, tā ir jūra, tā ir tā vidus jūra, bet tie viļņi sitās, un tas tā kā kaut kas, ko, nu, Latvijā ir ļoti smuka mūsu vienkārši, nu, tā smilšainā jūra, ne tāda mieri, bet tur tā kā tāds wild viss. Jā, jā. Mēs tā foršā sejas, ka tu var sēdēt mājās, tu var darīt, ko tu gribi, ir lietaināka diena reizes gadā. Bet, nu, un tad ir tā kā, un tad tev ir tā kā vikends, un tev tā kā nav nekad baigi jāieplāno, tev nav tā kā jātais ceļojums, un viņš, nezinu, ieliec mugursomā savas kameras, ieliec ūdeni, kaut ko, ko paņemt līdzi, apēst, un tev viņš aizbrauc un pasēd pāris stundas, tā kā pilnībā dabā, kur ir tā kā gan klīns, gan kā tur pastaigāties, un tur ir ūdens un saulēns, un vienmēr, nu, lielāko daļu ir diezgan labs laiks, tā kā tas man patīk, ka tur vienkārši jebkurā brīdī izdomāt, un tu vienkārši var aizbraukt jebkur, un tā kā būt pie dabas, kas man tā kā visvairāk patīk. Visvairāk patīk, jā. Nu, un varbūt ir kaut kādas, tādā, nezinu, vieta, vai tur kāds restorāns, ko tu varētu ieteikt, vai, vai kaut kāds, kā pieņemsim kādam, kas gribētu aizbraukt uz Maltu, kas tev liekas, kas tā kā obligāti ir jāredz, bet varbūt nesauc tos tipiskos turista lietas, bet, varbūt kas tev likās tāds, kas būtu vērts apskatīt? Īstenībā es pat teiktu, ka tās turista vietas ir, nu, viņas ir turista vietas, jo viņas ir skaisti, jā. Un tā kā mēs, tā kā pirmo reizi šeit atbraucām tikai ceļojumā, mēs atbraucām, tā iegūglējām tās spočākās vietas, un tur arī aizbraucām, un tur bija maģiski. Tas, man liekas, tas atslēgvārds, ko es visu laiku lietoju, kad tierau, nu, es redzu to mani. Te ir ļoti daudz, katrā gadījumā, ja jums, ja kādam, kas skatās, vai kādam, kam interesē tās vietas, kas ir netik turistīgas un tāpat interesanti. Es visu laiku taisu tos video par to, tā kā mēs braucam visu tām. Jāskatās Riharda video. Jā, jo mēs, nu, braucam uz tām vietām, kas it kā nav tik ļoti turistīgas, bet ir tā kā tās, un tad mēs arī tā kā dažreiz aizdomājamies, tā kā, vā, mums bija tikai tās 4 dienas, mēs redzējām tās galvenās lietas, bet tā kā es tev, protams, teicu, it kā skaitās ļoti mazu valsts, bet ir tik un tā, tik daudz ko redzēt, un tu aizbrauc uz to vietu, un to, un tad tev tāds, kā varbūt tā kā tādā
nekurienes vidū noslēptas tādas vietiņas, bet viņas ir tādas, tā kā, oh my god, wow, tā kā, kā cilvēki par to nezin, aptuveni, viņas tādas, man liekas, ka foršākā daļa, kas varbūt iespējams liela daļa ir daļa tā, ka tā ir tik COVID, ir tā, ka te ir, tā, ka tu izbrauc no pilsētas, jo pilsētā vienmēr kaut ko būvē un te ir mašīna, bet, kad tu izbrauc no pilsētas, jebkurā tajā dabas vietā, ir pilnīgs klusums, kas laikās tik dīvēt, tur varbūt kaut kur tālā no vēl viens cilvēks staigā var būt. Bet tā tu vienmēr esi, un tā kā ir pilnīgs klusums, tu esi tā kā divatā, jebkur, kur tu aizlūti. Jā, cik forši. Tā, vis, tā, tā visa vieta noierē tikai priekš tevis. Tā, jā, tā, tā, ideāli. Un tu, tu, jā, un tā kā tev ir tikai, nu, braukt uz visām tā malām staigāties, un man liekas, ka tā ir arī, kad nav pārāk karsts, ka arī tā ir tā, tā, tā rudens vai pavasarīgs. Tad ir ļoti forši, jo tu var staigāties apkārt, un, nu, po tām klintīm un kalniem un kaut ko tādu. Jā, un tā kā ir forši baudīt laiks. Baudīt skaistos un... saulurietas. Jā, tieši tā te ir pasakājums saulurieti. Jā. Jā, tā kā jūs, nu. Latvijā jau var, es esmu redzējis ļoti... Oi, Latvijā var. Dievīgi saulurieti, tagad šajā vasarā cilvēki, ko lika visos savos Instagram storijos, ārprāts, man likās, ka es vienkārši no baltās skaudības sevi aprakšu, jo man bieži viens šodien mākoņi, un es savam draugam saku, saku, lūdzu, aizbrosam kaut kur apsīties saulurietu, un viņš tāds... Nu, ka viņam kā anglim, tas ne, viņš tā kā īsti nesaprot, kāpēc tas saulrietis ir kaut kas tik īpašs, viņš īsti to saulrietu tā nav redzējis. Nu, labi, viņš taču braukās pasauli, visu kaut ko redzēs, bet tā kā mums, ka mēs esam pieraduši, ka tā kā tas ir tāds baudījums vienmēr apsīties saulrietu mūras krastā, tad ir tāds, kur ir mans saulrietis, es tā kā mākoņus redzu. Jā, jā jums, ir nu, nu? Jums ir mašīna? Mums ir mašīna, jā. Nu, jā, tas ir, tā kā, man liekas, vēl vieglāk un foršāk, jo tā, kad mēs dzīvojam Glasgow. Mums nebija mašīna, un tā kā viss tās skaistās vietas ir tā kā jāmēģina tikt ar autobusu, un tad ir grūti tikt apkaļ. Jo, zin kā, tā valsts ir patiešām milzīga. Jā. Un, lai tu aizbrauc līdz jūrai, redzēt sauriet, tas prasa jau tik daudz. Nu, tur jau tas prikos, ka tas dzīvojot šeit, tas prasa tev vismaz divas stundas uz kaut kurien aizbraukt. Un vismaz, jā, un tad tāds, ak, Dievs, jo mēs tāpēc arī tagad runājām, ka uz rudeni mums tieši gribējās atbraukt uz Skotiju, par cik Skotijā mēs esam ļoti lieli fani Harry Potteram. Harriem Potteram. Jā, jā, jā. Tad liekas tāds, vai arī Lord of the Rings, un, un tad gribas aizbraukt uz Skotiju, jo daudzas tās vietas vai ir iedvesmotas šīm filmām, vai, vai tieši arī izskatās tā, tad mums tāds, jābrauc, jāapskatās. Tas galvenais tilts un klintis un ezeri un kas tik tur vēl nav. Jā, Glasgow esot tā viena iela, kur tā kā... Vismaz tas, kā cilvēku to baumo, to, ka tā J.K. Rowling tajā ir vienā ielā rakstīja. Jā, ka viņi sēdē kaut tā tajā kafēnīcā vai bārā un rakstīt. Tā kā, un, un tā ir tā iela, kas ir tā kā, kur Harijs Poteris laikam iepērkās. Viņš pirka tavus zižļus un pašā sākumā, tā pirmajās epizodēs, ko viņi aizved uz to trako tirgu. Jā, jā, jā. Un tas esot no Skotijas tās iela, viņas iedvesmots. Tā varētu būt, jā. Jā, ko viņi tur izdomāja. Tā kā, man liekas, ja es tā kā, ja man būtu, bijusi mašīna Skotijā, tas man liekas, man pieredze varbūt nedaudz mainīt, bet es nekad negribēju mašīnu, tāpēc, ka tas bija tā kā papildus izmaksa. Jā, tieši tā. Un, bet tā, tāds noteikti būtu ceļojis vēl vairāk pa turienu un iepazīst visu tos, tā kā, tos kalnus, jo tur jau arī dabē ļoti, ļoti skaisti, bet tā kā, man liekas, 4 gadu laikā tā kā varbūt tiešām negribējies kāpt autobusā un braukt, jo tad tiešām tu kaut kas 3 stundas brauc uz to vietu, tad tu 2 stundas patsējies, un tu vēl 3 stundas apkaļ, un iet viss ir ar autobusu, kurš tā kā neiet pēc savu sāraksu, bet pēc tā kā viņš ir, tad tā kā tev visu dienu paiet tur. Jā. Nu? Tur bez mums arī jāņem tā, ka viss mēs paņemam 4 dienas brīvas, un mēs tad tikai tagad ceļojam. Jo tā, kā mēs esam pieraduši, jo mēs esam ļoti, man liekas, kā latvieši izlutināti, ka mums ir maza zemīte, un mēs vienmēr, kur braucam, mums tas var paņemt 20 minūtes, 10 minūtes, nu varbūt pusstundu. Un tad ir tāds, ah, te mums tas prasa 2 stundas, preši kā mēs mazēju savu laiku tērēt. Jā, un tas, tas, kas man, liekas, man patīk Maltā, kā es teicu, ka te viss ir diezgan tū, tad 10:00 no rīta tu esi autobusā, tad jau pirms 11:00 tu jau esi tajā vietā, tu pats staigājies pāris stundas, tev apnīk, un tad ap 1:00, 2:00 tu jau esi mājās, un tu var turpināt savu dienu, kā tu gribi.
Jā, tā arī ir. Tas, man liekas, ir tik forši, jā. Es apskaušu tādā ziņā, vai Malta ir viena no tām foršajām arī vietām, kur dzīvot šobrīd. Un man ļoti arī Malta asociējas ar ļoti garšīgu un labu ēdienu, jo tur, kur mēs visu ēdām, tas ēdiens, man esmu ļoti liela fanāta, nezinu, zivju ēdieniem, jūras veldēm. Mm-hmm. Un tā man tāds, un tas, es atceros, ka tās cenas arī nebija tik lielas, priekš tā, ko viņi tev pasniedz. Nu, troši vien kaut kādās vietās, kur tur aiziet, arī būs tas dārgāk, kā nekāds arī tūristiem. Mm-hmm. bet es atceros, ka mēs bijām, un tad, zini, tādas pastas ar jūras veltēm, un, liekas, nezinu, kaut kādi 15 eiro maksāja, bet, nu, tāds, ka tev tur, zini, oktopusu bez mazai uzliek astoņkāju, un tu viņi vienkārši tādu par tādu yeah. sunu varēja apēst. Man liekas, ka, jā, šeit tas, ko es esmu novērojis, ir jebkurā vietā, jebko, ko pasūti, jeb vienalga, vai tas ir būcinīts tepat rajonā, vai tā ir labākā vieta, kā tur, vienmēr 10 zaļie. Jebko, ko pasūti, es vienmēr tam, kādā vietā. Jā, vienmēr desinieks. Vienmēr, tā kā, tas ir forši, jo tu var tā kā, nu, reiķināties to, ka tu nekad, nu, tev jābūt galīgi trakam, lai tu pārtērētos, jo vienmēr visiem, un pieņemsim, ja tā kā mēs kaut kur ceļojam, mums patīk to, ka tu pie ieejas ir uzlikt tā ēdienkārtu, ne, un tad tu var paskarīties, nu, ar ko tevi darīt. Jā, iekšā, tieši tā. Jā. A šeit tā kā, nu, mums ir vienā, nu, tā kā, ja tu gribēsi iet, tu zini, ka apdešu. Vienāk, ko ņems, tā kā, vienāk, vai tās, tā kā, o, oh, pasiet, cik smuk, vai arī tās, yeah. tā kā, o, oh, šitā, dīvaini, vienmēr, tāpat sen, tā kā, tas ir pus. Jā. Yeah. Un kāds ir tavs mīļākais ēdiens no Maltas? Nu, man ļoti garšo pizza, kas ir ļoti garlaicīgi, bet, tā kā, šeit, gan Itālijā ļoti garšīgs pizza, mm-hmm. tā kā, un vēl mums vispār garšo, tā kā, asēdien, kas ir vispār tā kā tāda Āzijas ēdien, yeah. kas nav asociēts ar Maltu, bet yeah. šeit ļoti labi sanāk. Yeah. Un tā, tā kā es nezinu, tiem, kas skatās no Latvijas, Latvijā, es nezinu, par Angliju vai tāds ir, bet tā kā tas walk to walk. Jā. Bet viņš nav, tādas lietas. Jā, bet viņš, mums ir arī tāda, bet mums ir vēl tā kā bišķi tuvāk viena vieta, kas un tā ir vieši izcel, tā kā tur, perfekt, tā kā mīļākā vieta, ja tu gribi sev palutināt, vienmēr jāiet turien un tā kā vai pasūt uz mājām, kas ir, jā, tā kā vai arī mājās gatavot, tā kā, jeb kaut ko, pamēģināt kaut ko, kas varētu būt Jā. Un ko jūs paši mājās gatavojat, tas ir arī piedomājat pie latviskiem ēdieniem, vai? Aha, dažreiz, jā, tā kā, nu, mēs esam, tā kā, cenšamies būt veģetārieši, mm-hmm. Tā kā mēs neēdam gaļu, ne zivis, olas un pienu un tā, tā kā mēs gatavojam tādu... Svaigādāji! jā, un tad mēs atrodam visādas variantas, bet jā, tā kā, man liekas, ka tās, gan tā kā es teicu, gan tie visi tā kā Āzijas ēdien, vai Itāļi, tā kā, tā, vai maltieši Itāļi, tā kā tās recepts un tāds in between tām divām lietām tā kā gatavojam, bet tā latvieši, jā, mēs tā kā... Kaut kad, tā kā, man liekas, nezinu, ļoti daudz kartupeļu ēdienu, jo tas, manuprāt, kā tīram latvijas. Mēs kartupeļiem dzīvot nevaram. Tieši jā. Tā kā, bet tā, jā, man patīk pašam gatavot un mm-hmm. patīk sapratēs to visu un izdomāt kaut ko jaunu, jo tā kā, tā kad es dzīvoju Latvijā un kad dzīvoju pie vecākiem, mm-hmm. manā ģimene bija kaut kāds 5 recepts un viss. Trešdienai, piekdienai. Jā, tā kā nebija nekas tā, tā kā pamēģināsim kaut ko tādu, ko mēs nekad nepamēģinājuši. Nu jā, stabilas vērtības. Jā, a tagad man patīk tā iespēja, ka es varu tā kā pats izdomāt kaut ko, paskatīties recepti un pamēģināt un paskatīties, vai mums sanāk un daudz lietas, tā kā man prieks, ka es varu tā pamēģināt. Man liekas pats grūtākais, tā kā darba nedēļa, tad ir izdomāt. To, ko tu ēdīsi, bet tad, kad tu izdomā, ja, lai arī jebkādi ir tāds off-forši, man patīk, es gatavošu. Yeah. Un tad, tā kā, ir tāds dažs dienas, kad gālīgi negribas gatavot, tad tur pasūtīt ēdienas mājām. Jā. Pāršvarā, pizza vai nevēl. Palutināt sevi. Jā. Jā. Nu jā, bet lai Maltā vispār ir, nezinu, jo esmu pieredusi, ka Anglijā, bet tas ir Anglijā, loģiski, te vienmēr visādas veikalas var atrast, te var latviešu, lietuviešu, baltu veikalas atrast. Maltā ir kaut kādi tāda veikali, kur tu vari atrast līdzīgas latviešu ēdienus vai kaut poļu veikali? Mums ir, tā kā, es esmu pamanījis, ka ir tos krievu veikalas, tā kā bišķi tālāk no mums kādu gabaliņu, bet tur viss, nu, pārsvarā tādi. Un turpat var dabūt dažas latviešu produktus, nu, tas ir tā kā
mērķēti uz krievu autoriem, bet īstenībā ir ražot Latvijā. Okay. Un tagad mums tā kā tuvākajā lielveikalā ir tā kā pat nodaļa tāda, tā kā latviešu / poļu nodaļa. Jā? Un tad tur kaut kāds latviešu produkts arī var nopirkt? Jā, mēs tā, tur var dabūt... Tā... Es pat neesmu, bet tur visā tā kā stāv... tie... Desiņu, gurķīti, kāpostiņu. Jā. Nu, kas ir tā kā skaitās Eastern European, kas ir tā kā... Ēdieni, jā. Jā, kas ir... Bet sacerot, jā, Skotijā varēja pat tā, mums bija tā kā, nu, diezgan, nu, ne diezgan daudz, bet bija vietas, kur varēja dabūt tos latviešu ēdienus, un tur bija patiešām, nu, viss latviski rakstīts, un tā kā tas bija interesanti. Jā, bet tā... Interesanti, bet, jā, dzīvi. Ratreiz, kas ir liekas interesanti, jo tas pieredz pa visiem tiem vai vietējiem, itāļu, Amerikā, Angļu brendiem, un tad tu ierauk kaut ko tādu, kas atsits atpakaļ, neko Latvijas kaut kas, tas arī interesanti. Nu, tā ir, jā, bet tagad, kad tā domā, tu tomēr teici, ka jūs esat veģetārieši, tad man liekas, ka jūs, nu, ka jūs droši vien varbūt netika ļoti... varbūt slīks, ja nu vienīgi jums garšo kādu, nezinu, saltēt kāpostiņu un tādas lietas, jo man liekas, vismaz esmu šeit ievērojusi, ka ļoti izbrauc tie internacionāli veikali tieši uz gaļas ēdienam, ja viņi tur, kuras tās kūpinātās desiņas ir saveduši un tādas lietas. Un, jā, nu, tā ir tā lieta, ko tu teici, ka tā kā, man liekas, tu teici par Malti, ka ir tā kā, nu, daudz interesanti ēdienu, tu mēģināji zivieti, kas man liekas interesanti, jo šeit Maltieši, man liekas, ir ļoti lepni ar savu ēdienkārtu, un kas ir interesanti, tā kā, no vienas puses, tā kā, varbūt gribētos to visu pamēģināt, to pilno pieredzi, vai ne? Bet tajā pašā laikā tā, nu, nē, tā kā, es to nemēģināšu. Tā kā. Nepārkāpšu savu pāri. jā, bet tā kā, nu, tā kā, varbūt kādam citam noteikti būs interesanti, jo viņi patiešām ir lapni ar to, jā, tā arī ir, gatavo un tā, un tad tā, man darbā ar saka, o, tu jāpamēģini tas, tas ir pats labākais. Man tā, nu, es veicāju, tu ne, pašu labāko nepamēģini, tur, nezinu, viņi ļoti lapojas, man liekas, ar to, ka viņiem ir truša gaļa, ka viņi sāks trušu, es zinu. Tos gan es neesmu veģetārie, nu, es arī kādu laiku mēģināju būt veģetārieti, bet viena lieta, ko esmu sapratusi, man ir ļoti grūti bez jūras veltēm. Man tas garšo garneles un tās lietas, un tādā ziņā es arī slikti nejūtos, jo man liekas, ka tā garnele tomēr nav kā, ja tu saki trusītis vai kas tam līdzīgs garnele, tā tārpiņš, ja ķipa, ja, bet dzīvojot ar Angli kopā, kurpums man ir ļoti grūti, jo... Viņš ēd visādas gaļas, un tad man tā kā, nu labi, šodien cheating day ar vistiņu un tādā garā, bet, jā, bet tev bet kā vegetārieti, nu. Nē, bet tu tā kā centies izvērīties no gaļas aizvien. Jā, es cenšos, jo, jā. Nē, man liekas, tā ir laba pieeja, tāpēc, kad man liekas tajā brīdī, ka tu tā kā visu aizliec, tad tu gribas daudz vairāk. Jā, 100%. Tā kā tavā gadījumā pieņemsim, jo... Ja tev pateik, ka tu sāks centies, un tad tev ir tas čītējis vai kaut kā tā, ne? Un ja tev pateik, tā kā nedrīkst nekā, tev tu gribētu uz daudz vairāk nekā... Nu tā, jā, vien tā, ja mums nekā, visiem ja tev... ir. Jā. Bet, nu, trusītes nēstu. Stirniņu trusītes, tādus dzīvnieciņus es nekādā gadījumā nēstu. Jā, bet viņiem tā kā tas ir tas, nu, Latvijas. Tāda cerā, liels mums ir. Jā, tā kā visur tā kā ir. Bet viņiem tik daudz strušu ir, un tādā mazā valstī. Es zinu, jā. Acīm redzot pietiekam. Varbūt viņas nemaz tik daudz neēd, tāpēc viņi tur vēl ir. Nu labi, vienkārši reklamē trusīšas. Jā, bet viņiem ir tās tā kā, nu, tās izkārtnes uz ielām. O, pie mums varēja dabūt trus. Šausmas. Nu, labi, trusīši. jā, no jūs domājat arī, kur būtu, vai jūs gribat tā kā nobāzēties tagad Maltā, vai jau ir arī sapņojuši par kaut kādām citām zemēm, citu zemju iekarošanu? Nu, zin, kā ir tad, kad tā kā tā pirmā reize aizbrauk kaut kur, tas ir bailīgi, vai ne? Un jā, es nezinu, tu esi dzīvojusi vairākās valstīs? Nē, godīgi sakot, bet esmu ceļojusi un es tā kā dažreiz man, kas tā kā varu, es jūtu tā kā tas varētu būt, dzīvot citās valstīs uz ilgāku laiku, bet pa lielam Anglija ir tā kā tā vienīgā zeme, kurā esmu tik ilgi nodzīvojusi ārpus Latvijas. Jā. Nu, nē, tā lieta tāda, ka tā kā sākumā tā pirmā lieta, ak, nē, pamest visu, ko tu zini, un braukt prom, ir bailīgi. Un tad tu izdari to vienreiz, un tad tev tāds, ak, nē, pamest visu, ko mēs esam šeit izdarījuši, lai brauc citu valstu, un kā mēs tur tiksim galā ar to visu, tev tāds, mēs jau izdarījām. Tā kā. Vai nē, arī tas paliek vieglāk, tāpēc mums bija daudz vieglāk atbraukt šeit, nekā aizbraukt uz Skotiju.
Nu, jā. Un tagad ir tā, saka, mēs to izdarījām divreiz, tā kā mēs to vēl vieglāk varētu izdarīt. Nu, un tad tā, tu iedrošinies un domā, kur vēl varētu, bet mēs, man liekas, kādu laiku mēs padzīvosim šeit vēl, tā kā nav baigas plāns. Es domāju, ka kādreiz varbūt būtu interesanti pamēģināt aizbūt apkaļ padzīvot Latvijā. Jā. Bet, nu, arī nevar zināt, jo tā kā, zin kā tu kaut kā savā ziņā sevi izlucini. Tā ir, nu, tā ir, jā. Nu, tā kā pieņemsim, tu esi pieredus pie tā, tā sava jaunā dzīves cilvēka, kā tu dzīvo Anglijā, un tad tu aizbūt apkaļ, un tev būtu tā kā, nu, nezinu, vai jāsāk no jauna, vai tā kā jāpierod pie tā kā visu, un tad tev būtu tāds, Nu, tā ir, tas ir tāds, jā, ļoti interesants un tāds nedaudz smieklīgs faktiņš, jo liekas, kā, nu, mēs taču esam latvieši, mēs varam atkal, nu, mēs jau kontaktus tik viegli Latviju arī nezaudējam, loģiski, mums tur ir ģimene, tieši tā, augļi, un mums vienmēr liekas, ka mēs jebkurā mirklī varam atgriezties, bet dažreiz, ka mēs tā padomājam, vai arī esam dzirdējis jau piemērs no tiem, kas tā kā, nu, es aizbraucu tagad uz Latviju, atpakaļ un padzīvojos, ir, tu esi tik ļoti pieredzis jau pie tā, internacionālisma, ka tev pat tā kā prasās, un tev tāds, nē, man gribas vēl, es nevaru tagad dzīvot atkal Latvijā, man vajag citurienes, citurienes, tā kā tāds sava veida, tā kā, nezinu, narkotika tā bezmazvazā ir, jā. Nu, tieši tā, jā, nu, tāpēc, saka, pieņemsim, mēs bijām atbraukuši uz Latviju, tā kā man māsa precējās, mēs tur bijām kaut divas nedēļas, un tad tu padzīvot, tur tev tāds, Es gribu atpakaļ. nu, bet tad tu atkal noilgojies, un tad tu aizbrauc, un tad zin kā ir forši, tāpēc, ka pieņemsim, cik bieži tu brauc uz Latviju apkaļ? Pēdējo laiku, godīgi sakot, tas sanācis ļoti reti, reāli vienreiz gadā, bet pašā sāku... Nopietni, jo es pašā sākumā, kad es sāku pārvākties uz, nu, tā kā Londonu un es sāku tā kā studēt šeit, man ļoti vajadzēja Latviju un man vēl bija tā kā saistības ar dažiem darbiņiem Latvijā, tad es lidoju gandrīz katru mēnesi vai katru vienreiz divos mēnešos un vismaz, nu, man liekas, man bija divi gadi, kur tā kā tas bija normāli un tad tā kā aizgāja četras reizes gadā, tad divreiz un tad tagad jau ir vienreiz un tagad jau ir tāds, gribu uz Latviju, bet es tikai vienreiz un bijusi. Tā. Es varētu būt, ka tā ir pagājuši divi, varbūt vairāk. Tu esi uzmetis Latviju. Nē, nu, tagad mans attaisnums ir tas, ka pagājuši vasaru mēs nebraucām, jo mēs tikai ietaupījām naudu, lai varētu pārvākties. Mm-hmm. Un tad, jā, šo vasaru mēs nebraucām, jo mēs nedrīkstējām. Covidiņš ir nospēlējis, jā. Jā, un tad, nu, tad redzēs, ka nākošais, jo tagad mēs arī bijām plānojuši braukt ap ciemos tā kā kaut kad rudenī, bet nedrīkst. Tā kā, nu, tad redzēs, bet, jā, man liekas, tā lieta ir tā, ka ir forši atbraukt uz Latviju no ārzemēm, jo tad tev ir tā kā tur atļauties daudz ko vairāk, tur izbaudīt daudz ko vairāk, bet tad, ka tā doma par tikai dzīvot, nu, tad tā kā varbūt... Jā. Tā nu jā, nu redzi, mēs arī katrs nākam ar tādiem, tā kā, tām savām pieredzēm, jo tu kā arī saki, tev tomēr varbūt izveidojās jau tā pieredze, ka tu uzsāki savu ceļu kā varbūt filmu veidotās un tev tik vienkārši nebija atrast to darbu un tad tev ir tāds, nu, ka labi, varbūt tagad tu gluži tur režisors, nezinu, tur Hollywoodas filmām neesi, bet tu tomēr esi atradis savu nišu un ir paldies Dievam tāda jauna vieta kā YouTubes. Jā, cilvēki var izpausties un man liekas tik daudz ko foršu šobrīd no tā visa iegūt. Kad tā kā man liekas, mēs tā kā pareizi tu saki, kļūstam tādi izlucinātāki, bet tādā labā veidā, nu ka... Jā, nu tā kā... Cilvēki. Nē, man liekas, tas palīdz tam, kad pieņemsim... Tā kā, tad, kad es dzīvoju Latvijā, man likās, ka es nevarētu tās visu lietas darīt. Man likās, pavisam nereāli, ne? Taisīt films, tāpēc es, man liekas, gribēju braukt uz Igauniju, jo man likās, ka man arī kaut ko, nu, tā kā, vairāk. Un arī taisīt kaut kādus YouTube video, nu, Latvijā varbūt likās pilnīgi nereāli. Bet tā ir būt apkārt un pabraukājies, un tu sapratu, ka varbūt es varu. Nu, tu tā kā dod sev tā kā confidence, ka Moš var, moš sanās, nu, ka tas ir iespējams. Tu redzi, ka cits cilvēki tev dara un tā. Es nezinu, tu vēl projām nodarbojies ar mūziku? Jā un nē, ne tik ļoti kā es agrāk nodarbojos, bet vairāk tagad par to aktierisko. Bet, nu, jā, nu, kaut ko es daru, bet tas nav tā, ka baigi profesionālā līmenī ar to, tas nav mans naudas pelnīšanas veids. Nu, jā, bet es pieņemšu, ka tev varbūt arī tas pats, ka tā kā kļūt par
liela dziedātāja. Protams, Latvijā, wanna ir... be popstar, tas bija, jā. Jā, tas jā. Bija, jā. Bet tad tu atbrauc varbūt uz Angliju un tu redz, ka tā kā visi to patiešām dar. Nu, jā. Tas liekas, ka varbūt tā kā, tas varbūt ir vairāk iespējams nekā it said. Ah, jā, tas nu. Dari, tas, tas noteikti, tu pareizi arī saki, jo man liekas, ka aizbraucot uz citām zemēm, pirmam kārtām, tas iespējas tev ir vairāk, tu, un es arī ar tādu mērķi braucu, kas gribu tā kā muzicēt un ar aktieru meistrību vairāk šeit nodarboties, bet tajā pašā laikā, es nezinu, mēs laikam izaugam no daudzām lietām, kas mums varbūt likās agrāk, ko tik ļoti tev tā kā gribējās, tas tā kā pārāk par kaut ko citu, ja? Varbūt man vairs negribās tik ļoti kļūt par popstāru, cik man ļoti varbūt gribas, nezinu, varbūt piedalīties kaut kādā kvalitīvā projektā, un vairāk runa ir par kvalitāti, nevis kvantitāti vairāk, you know? Jā, nu, varbūt man ir tieši tas pats ar tiem video, ka es teicu, ka sākumā es būšu, es taisīšu films un kaut ko tādu, un tad tas nomainās, un tad ja es taisītu, tā kā, ja tas films ir tā kā, nu, milzīgi projekti, pieņemt, ja man sanāk, vai ne? Bet tas ir milzīgi, un tas ir ilgi, un tā kā tas ir tik daudz cilvēku tiek iekļūt. Bet tā, ka tu, nezinu, taisi video priekš sevis, tā kā tu pats izvēlēsi, cikos tu celsies, tu paņem savu telefonu, fotoprātu, un tu ej, un tu jā, filmē, brīvība. Ko tu gribi, jā, ko tu gribi, kā tu gribi, tu, vai viņš būs 5 minūtes vai 20, tas viss ir tavs, kā tu jā. Ielis jā. Internetā, un kā tu, tas viss ir savs, un tas ir tik vienkārši. Nu, tādā ziņā, jā. Tā kā, ka tu, tu pats visu kontrolē, un tādā jā. Ziņā, tas, ir, tas man varbūt ļoti piesaist. Tāpēc... Oh, 100%. Jā, man, jā. YouTube man ir salīdzinoši tāds nesens priekš manī, bet es arī tagad vairāk cenšos augtajā visā attīstīties, un es zinu, ka tas ceļš nav vieglākais. Tas, man liekas, ka daudziem cilvēkiem ir radies tāds iespējas, ka tu kaut ko ieliksi YouTube un tev tur būs uzreiz baigais 1000 skatījumu. jā. Tā jā, tas tā nenotiek. Ir. Tas ir ļoti ilgs process. Un cik ir interesanti, ka tu droši vien arī esi savu mājasdarbu izdarījis, ka kad, tev ir ļoti ilgi tā kā jāliek tie video, tu audzē savu to auditoriju, un tagad tev sāk parādīties nedaudz lielāku uzmanību. Ja es nezinu, nu, pirms pāris jau 1000 sāk parādīties, tad būs tāds posms, ka pēkšņi viņi, nu, es nezinu, vai tā būs, bet esmu ievērojis, ka daudzi tie YouTuberi, kuri ļoti tā kā veiksmīgi tajā savā kanālā, ka viņiem tāds bija tā kā ilgs ceļš, un tas paņems 4, 5, varbūt 6 gadus, un tad pēkšņi tie visi tā kā to YouTuberi zina. Un es nezinu, tāpēc, ka tas cilvēku skaits ir pēkšņi tāds izaudzis lielāks, un, jo... Nu jā, gluži tevi no dažiem simtu skatījumiem vai tā kā uzreiz neatpazīs, bet pēc kaut kāda laika tev viņa pāraugs tūkstošos un tāds, o, oh, visi tevi tā kā sāk pēkšņi pazīt. Nu tā kā. Jā, tā nu, divas lietas pirmkārt, kas tev palīdz, ir tas, ka tev ļoti gar video. Tā kā, nu tev ir stunda, divas stundas, ko tas YouTube algoritms tā kā, ceļ uz augšu, jo vai, nu, jo ilgāks tas video ir tā kā, es nezinu, ka cilvēki ilgāk skatās. Tā, to es ceļ... nezināju. Jā. Tā kā, vajag, jo īsāks video, jo labāks. es arī agrāk tā domāju, un tad tā kā es to iemācījos, un to, nu, caur skatoties YouTubers un tā, nu, to, ka ir sevišķi tagad. Tagad YouTube'am tā kā pats galvenais, viņi agrāk tā kā pašu galveno to metriku lietoja, kā cik daudz skatījumu tev ir. Tā kā, skatījumu. Un tad viņi vienā dienā tā kā visu to mājaslapu nomainīja un tad pārslēdzās, cik ilgi cilvēki skatījās tavu video. Tā kā, ja tu iesos YouTube analītikās, tu varēsi redzēt to, ka tev pats pirmais paskatīsies, cik ilgi cilvēki skatījās. Nu, un tas vienīgi ir interesē. Un ja tev ir, pieņemsim, es agrāk taisīju 2 minūšu video, 3 minūšu. Un tad, mans, ja man noskatās, nezinu, 10 cilvēki, tās ir pusstundi. Bet ja tavu video noskatās, nezinu, 10 cilvēki, yeah. tad viņi visi noskatījās tik ilgi, pirmais, nu, cik daudz tas laiks sakā. Tas ir interesanti. Un tāpēc es tā kā taisu, nu, es pārgāju uz kaut kādām 10 minūtēm, kas priekš maniem, ja es vilku savus video, kas ir tā kā cits žanrs, viņi būs garlaicīgi. Tā kā es nevaru 2 stundas. Jā. Vilku jā, jo tev ir tāds, tu vairāk esi tā kā travel un exploring žanrā. Un skat, protams. Jā, un iesaukt, nu, tam žanram tu nevar likt 2 stundas. Bet podcastiem, tā kā 2 stundas ir izcilt. Nu, stunda, 2 stundas. Bet ja tev būtu podcast, kas iet, nezinu, 20 minūtes, tev būtu grūtāk nekā citiem. Tāpēc jā, tā ir, gan. Nu, tas ir. Bet es piekrītu arī par...
Man liekam, ir COVID. Man ir mieža grauds, tev ir COVID, apsveic. Jā, nē, tā tas, ko tu teici par tiem cilvēkiem, es neteiktu, ka man ir tā kā, kaut kā lielie sasniegumi pagaidām, bet tas, ko es novēroju, ka man bija kaut kā 3 gadi, vai jā, man liekas, ka 3 gadi, kad es katru nedēļu taisu video, nu, varbūt retā. Un man visu 3 gadi stāvēja tie sakotāji uz vienas līnijas, nekād nevienam neinteresē. 3 gadus, bet nu, man, es to darīju vairāk, ka sevi man patik. Jā, man patik kaut kas, tā kā, kaut ko darīt ārpus darbu. Un tas bija tā kā, tas man tā, tā izēja no visu, un tad taisīja, un es taisīju, man bija vienā. Un tad 3 gadus, un tad pirms pēc tiem 3 gadiem, tā kā lēnām sāka nākt. 3 gadi bija pilnīgi uz vienas vietas, tad lēnām nāca. Un tagad kaut kad man liekas, kad pagaišu, man liekas tā, kad es sāku pārākt uz mautu un sāku taisīt video, un viņa ir sāka nākt tā kā daudz. Vairāk un vairāk. Jā, un tagad tā kā, nu, ja man... Tā kā agrāk bija viens skaitlis, tā kā, nezinu, o, viens jauns cilvēks katru, nezinu, 5 dienām. Jā. Tad, nu, tagad tas tā kā uzgaidz. Biežāk parādās. Jā, jā, un tā ir tā sajūta, o, varbūt tas sanāks, nu? Jā, tā ir tas, tā kā interesantā posmā, kad es nedrīkšu padoties, jo tagad tikai... Jā, ir, tā es... progresivitāte ir liktīgi sākusi parādīties. Jā, jo tas, tā liekni ir tā kā cakas, ir tā, tā, un tad tā. Jā, nu, jā, un tagad jā. Es tā kā tajā beidzotajā sākumā, tas, bet es ļoti, ļoti, ļoti ilgi liku video, un, protams, kad tu ieliec jaunu video, un neviens viņu neskarās, tad... Prieš, kam es to daru, jā. Jā, jā, nevienam neinteresē, un tad tu ieliec lēnām, un tikai, nu jā, ļoti ilgi. Kaut kāda laika tu sāki. Tas ir baigi tā, jā, interesanti, un man liekas, ka tur tik daudz tā kā ir tādu iemeslu, kāpēc tas tā notiek, jo pirmām kārtām, YouTube'ā ir drausmīgi daudz kanālu. Jā, tad tu miljordi, miljardiem un tik spēkšņi debesīs. Un tas, ka tu padomā, ka tik daudz cilvēku kaut ko visu laiku liek un dara, tā, tā skaņa arī ir liela, un tam skatītājiem ne visiem arī interesē, ne visi pavada tur laiku. Un vēl tas, kad... Jā, un vēl ir algoritmi un tādas lietas un tehniskas lietas, kas pēkšņi kaut kāda pilnīgi cita pasaule, un tas vēl ietekmē tavu to kanālu, un kā tu tajā visā vari attīstīties un augt, un velnziņ, tu zini, ka tur... tu sāksi pelnīt ar to. Jā, nu es zinu, tā kā mēs to varam, es nezinu, cik ļoti tas ir taviem skatītājiem interesanti, bet tā kā es to visu tik ļoti izpētīju, es ļoti daudz īstenībā par to visu zinu. Es domāju, gan, ka tu zini, jā. Tur ir pat tāda sīkuma, kā pieņemsim tajā thumbnailā kaut lietas, kuras krāsas nevajag likt. Ak, Dievs! un kādi vārdi nedrīkst būt. Tā kā, nu, ne, tas vairāk ir angliski, jo latviski viņi tā kā vēl netulko tik ļoti. Bet tā kā, bet jā, daži vārdi nevar likt, un tu nevar likt tā kā, un kā tavi tie atslēgu vārdi, kurus tu lieto, kā kuri jālieto un kurus tu nevar lietot, un ja tu lieto tā kā 5 pareizi un vien nepareizi, tad tā kā tā ir milzīga zinātne, ķīmijas stunda, YouTube ķīmijas stunda. Tieši tā, un tā kā, un tās visas tās lietas, ko tā kā, nu, ja tu pieliec klāt un piedomā, tā kā, o, šitais, o, izdarīšu to labāk un tā, tā kā tas viss, tā kā, un tad tas palīdz, bet man liekas, tas ir Bet tas, ko saka, ir tik nežēlīgi daudz cilvēku. Nu, es pēdējo reizi, kad skatījušies to pētīju, man liekas, ir aptuveni 20 miljoni kanālu, kuriem ir vismaz 10 sekotāji. Tā kā, zem tā viņi neskaita kanālus vēl. Nu, jo tas varētu būt vienkārši tie, kas tā kā... Vienkārši paši. Cilvēki, jā. Nu, kad ja tevi jau ir 10, tad tā kā varbūt tu tiec uzskatīt. Kas... Kā kanāls. Bet tad tevi jādod... Jā, bet no tiem 20 miljoniem cilvēku, tev ir jādomā, cik cilvēki tā kā bezjēdzīgi. Jā, yeah. Oh, yeah, ļoti daudz, jā. Nu, tā kā neskatām tā, nu, gan tā kvalitāte, gan tas, ko viņi liek iekšā. Nu, un tā kā, man liekas, ir forši, ka tu esi atradusi kaut ko savu, kas tā kā vismaz Latvijas auditorijai. Es vismaz daudz neredzu. Nu, no visiem maniem Facebook, Instagram vienalga tiem draugiem. Tā kā neviens cits netais podcasts. Nu, latviski. Nu, jā, redzi, podcasti nav tik,
Nesen man bija saruna ar Ēriku Saksonu no televīzijas kanāla Čaula TV. Un viņš ar, mēs ar viņu mazliet parunājām, mēs ar, viņš man arī kaut kā tā izteicās, kad to podcastu nav tik daudz Latvijā, bet tajā pašā laikā mums arī to cilvēku nav tik daudz, vai ne? Mēs esam ļoti maza tauta, un es, kad paskatos, tik un tā ir. Ir gana, bet man liekas, ka, nu, zini, kā to podcastu taisīt, tev ir jābūt ļoti vai nu atpazīstamam jau, lai tevi klausītos, vai arī to jābūt ļoti interesantam, labam tematam, jo, redzēj, Amerikā, Anglijā vai jebkurā, nezinu, angliski runājošajā valstī, ir viegli kaut ko uztaisīt un pat runāt ne par ko, jo tev skatījumi būs, nu, kaut kādi tev vienmēr būs, jo vienmēr cilvēki, tas tā auditorija tik milzīga. Bet latviešu valodā ir grūti un visi grib klausīties tevi un tā, bet, nu, ja tu atrodi, man liekas, tādu tematu, kas varbūt cilvēkiem ir interesējoši un tu varbūt viņiem kaut ko gribi dot, tad man liekas, ka tas ir, ar to arī kaut ko var panākt. Nu, man personīgi liekas, ka tā, es nezinu, kas man notiek, tā ideja ir kaut kas forši, tāpēc, ka, jā, varbūt latviešu nav daudz, bet, Cik epizodes tu var uztaisīt? Tu var uztaisīt varbūt, nezinu, 3000 gadu. Jā. Tu mierīgi atradīsi 3000 latviešu, kas ir pietiekami interesanti. Oh, yeah. Un tad saka, tā kā varbūt, ja tu gribi kaut ko rītīgi foršu latvietu, vai ne, kas ir kaut ko daudz sasniegt. Mm-hmm. Nu, tu varbūt viņu nedabūsi tajā pirmajā vai otrajā epizodē, mm-hmm. jo viņam tāds, nu, ko man tas dod? Jā, kas bet tas ir? Tu sāc ar tiem cilvēkiem, ko tu pazīsti. Un, nu, bet tā arī ir, tā arī, jā. Un tas jau tā kā, Nu, tu jau nevar sākt ar pašu augšu. Nē, tad jau nav arī interesanti. Nu, ko tu darīsi, tā kā pieņemsim, ja tu, es nezinu, kas pats slavenākais latvieti, bet pieņemsim, ja tā būtu, ja tā būtu tavu pirmā epizode, vai ne? Nu, ar to arī beigtos. Ar tad to arī viss beigtos, tieši tā. Nav tik interesants kā pirmais. Jā. Tā kā, man liekas, ka tev ir tā kā, un man liekas, tas no tavas puses ir interesanti, jo cilvēkiem, kas skatās, mm-hmm. Ir tā sajūta, kas varbūt man nebija, kad es sāku. Man tāds, es esmu tikai no Latvijas, man nesanāca. Mm. Nu, un tu tā kā taisi to šovu un tu rādi to, ka tā kā, nē, pateici, ļoti daudz cilvēku, kas ir no Latvijas un viņi kaut ko dara. Tieši tā, nu tāpēc arī, jā, tā arī ir, man tā, tieši tas bija tas, ka man gribējās arī tiem cilvēkiem tā kā informēt un izglītot vairāk par to, ka ir ļoti daudz foršu, izglītotu, nezinu, veiksmīgu latviešu, jebkurā pasaules malā, ja, un mm-hmm. tāda, par kuriem mēs pat neesam vispār dzirdējuši, ka tāda eksistē, ja, jo es arī šeit Londonā, kad vēl Covid nebija šajā pasaulē, tad es diezgan mm-hmm. daudz centos tā kā darboties, nu, filmu industrijā, un tad vai nu tur aktierisko, vai tur arī iesaistījos bišķi tā kā producēšanā. Man viens... Skaņu režisors, viņš man tā kā tīri tā izmeta, viņš kā, tu no Latvijas, saku, jā, es no Latvijas, viņš tā, es arī pazīstu vienu puisi no Latvijas, bet viņš jau šeit ilgi dzīvo un darbojās, un tagad viņš pateica, es īsti, nu tagad uzvārdu vārdu neteikšu, varbūt, ja es to cilvēku dabūšu vēlāk, tad viņš būs manā šovā, bet tas tikai vēlāk, bet vārdu sakot, es tikai tagad ievēroju, ka tu uzlika sāles brilles. tā randamā, tāda Lady Gaga fēkšu seš. Forši, paldies! Mieža grauda rullē. Saulēnājās vietās dzīvojot. Un es tikai gribēju teikt, ka ir tādi cilvēki, par ko mēs nezinām, un tas man stāsts ir tas, ka tas puisis, ko tas skaņu režisors, kas ir anglis, zina latvieti, viņš filmē, viņš ir viens no galvenajiem tā kā operatoriem, kas filmē, nu, reāli lielās filmas, visus supermenus un tur Batmanus un tādā garā, ko, nu, loģiski, viņš pirmām kārtām nav publisks cilvēks, par viņu neviens nekad nezinās, tāpēc, ka viņš nav kaut kāda slavenība, ja, bet viņš dara savu darbu, viņš filmē reāli,
Batmanu, jā. Un man liekas, es varu derēt, ka tādu cilvēku ir tik daudz, jā, par ko mēs nezinām. Nu, bet tieši tā. Arī zinām. Nu, bet tieši tā, un tā kā, man liekas, priekš tava podcast un tava šova, tas ir tikai pats sākums, nu, dabūt uz dažu cilvēks, un iedomājies, ka tie cilvēki, ar kur tu jau intervēji, viņiem tāds ielikt Facebookā, o, paskarieties, es biju tajā šovā, un tad dabūt vēl skatītājs, un varbūt no, nezinu, teiksim, 10 cilvēks atnāca no tā cilvēka, vai ne? Varbūt 9 neskatīsies, bet viens paliek. O, jā, jeb. Nu, jā, un tad, un tad es, ir, un tagad es ielikšu Facebookā un izvēju, skatēt, es biju es Ignes, jā. Jā, es biju. Pirmais atlietas mērs. Jā, tas ir mans pirmais podcasts ever, tā kā, it's a big deal, vai ne? Big deal, un, jā. Un es ielikšu, un varbūt kādam tas interesēs, vai ne? Tā nu, ir, jā. Un tā kā. Un tas beig, ļoti, jā, tu pareizi saki, tas ļoti, ļoti lēnām aug, bet es tiešām, laikam tāpēc, ka tas tik lēnām aug, es saprotu, ka tiešām katra acs reāli, kas saka, matters, nu, ir vajadzīga. Reāli tas viens laiks vairāk, viens shares vairāk vai viens skatījums vairāk. Tu redzi, ka tas tiešām var kaut kur tevi aizvest, un ja tam vienam cilvēkam no visiem 100 patiks, vēl viņš pateiks vēl kādam draugam vai ģimenes loceklim un tāds, nu tad tā tas ir kā tas tīkls aug, ja? Nu tieši tā, jo tā kā es dabūju Ja mani, es uztaisu video un es pie viņu strādāju ilgāk nekā vajadzētu. Un tad kāds iekomentē, un tad tāda, forši. Nu? Vai ne? Jā, tā kā, es gribu tagad taisīt nākošu. Bet tā lieta, man liekas, ir priekš nu, tādiem cilvēkiem, kas tikai uzsāk, nu, tā kā tu un es. Ir svarīgi, tā kā, ka tu to dari galvenu kā, tā kā sevis pēc. Nu? Jā. Jo tajā brīdī, ka tev tās tā kā, es gribu tikai skatījums, es gribu tikai naudu pelnīt un tā. Un tad ir tās tā kā, nu, tad, kad tev būs slikta epizode, pieņemsim šī. tad tā kā, nu. Būs laba tā, epizode. Protams, ka būs, kā var nebūt. Mēs bet, esam tā gagas. Nu, un tad, kad tu uztaisi kaut ko, kas varbūt nav tā kā citiem, tā kā, nu, Nevis neskatījās, vai ne? Tad tev ir tāds, es gribu padoties, jo es nedabūšu nav. Nu, bet kamēr tu to dari, es saku tā kā, es pieņemsim taisītos video, un es zināju, ka, nu, viss cīcamāk, es neesmu neskatījusies, bet es kā padās viņu taisīju, jo man patīk. Un tas tā kā tev ļauj turpināt arī tad, kad kaut kas nesanā. Tieši tā. Tā ir tā brīvība, uz ko, man liekas, vienmēr cilvēki, kurā gadījumā ir tiekušies, un mēs, paldies Dievam, tagad jau esam iekāpuši tādā pasaulē, kur tu Nu, lēni ejot, bet tu vari iegūt sev tādu kreatīvu brīvību. Un arī tieši tā, tu pareizi saki, nav jau obligāti arī tur, nezinu, jācierēs to, ka tev tagad būs, nezinu, naudu, tu pelnīsi to uzreiz. Tāpēc tam ir tev pašam jāpatīk pašā sākumā. Vienkārši tu arī, jo tu to gribi. Un vēl tu kaut ko dod citiem. Ja? Un man liekas arī tāpēc... Tu esi forši un interesants ar to, ka tu arī dod cilvēkiem tos citādākus skatījumus uz tām valstīm, kur tu esi bijis vai skata punktiem. Un es saprotu, ka tu teici par to skatījumu augšanu tavā kanālā. Es iedomājos, ka varētu būt tāpēc, ka tu par cik dzīvo Maltā. Es zinu, ka cilvēkiem piesaista ļoti zilā krāsa, un tu tagad liestās, zini, saulēnās, skaistās, pludmales, tev visam, zils ūdens, palmas, vai tur, zini, saulēti. Tāpēc tie skatījumi aug, jo skoti ir forša zeme, bet man liekas, netik populāri cilvēki skatās, kā iet turistiem, bet exploring cilvēkiem Skotijā, bet Maltā, Itālijā, Spānijā tas vairāk strādās. 100%, es domāju, ka tas tā kā ļoti, ļoti palīdzēja tā kā maniem video to, ka tā kā, jo pieņemsim, nu, es esmu paskarījies savus analītikas un latviešu praktiski neskatās mums video. Nu, tā kā, jā, nu, man liekas, tu arī runā angļu valodā tur, vai ne? Jā, tā kā, nu, un tā kā cilvēkiem no visām malām ir interesanti to, ka tas ir kaut kas jā, tā kā tu saki. Ja man Skotijas tie thumbnails viss bija tāds, tā kā pelēcīgāk. Jā, ne, drūmi, jā. Jā, nu, jo ir grūtāk dabūt tā kā to, tas krāsas. Spiltās krāsas, jā, bet es ļoti piekrītu, ka tas, ka es pārvacu šeit. Īstenībā man jau bija tā kā, es jau pat
zināju, ka tā būs. Ka tā, no to, būs kad, ka tā ka tas ir daudz interesantāk. Un labi, tā Malta nav tāda tik milzīga, kā pieņemsim, teiksim, siltās valsts, tad teikt Spānija, Itālija, pieņemsim vēl lielāks Austrālija un Amerikā ko Los Angeles. Ja es taisītu no tām valstīm, man būtu vēl grūtāk, tāpēc, ka ir vēl lielāk cilvēku skaits, kas par to taisa. Jā, taisnība. Jo tā kā man tā kā tā, nevis, es netīju tā nišu, bet man izdevība ir tā, ka tā kā daudz cilvēku brauc uz šajiem filmēm un uztais vienu video. Jā. Ne? Nu, vai divus. Jā. Un aizbrauc mājās. Jā. Bet es te visu laiku, tā kā es visu laiku varu taisīt. Visu nu, laiku kontents par Malta. To, jā, to vienu garo video par to, kā Malta izskatās. Un tad, jā. Tā kā, nu, un... jā, ļoti, ļoti pareizi tur arī saka, man liekas, ka tā arī varētu būt. Jo es zinu, ka manai mammai ļoti patīkās, viņa seko vienam pārim, kas dzīvo gan Portugālē. Un viņa arī tur kaut kādā Portugāļu salā dzīvojas. Tādā, es neatceros populārā. Un man liekas, ka tu tagad tā saki, es iedomājos, ka viņi arī ļoti ilgi gāja viņiem, tas, jo viņi arī pirms tam dzīvoja Anglijā, un viņiem kaut kā īsti negāja ar tiem, jo viņu video arī ir par vairāk par vidi, kur viņi dzīvo, kur viņi ēd, kā izskatās, kā viņi uzceļ mājiņu, un nu, tādas lietiņas. Un viņi arī negāja ar tiem skatījumiem tik labi, un tad, kad viņi tagad Portugālē dzīvojās tieši tajā mazā salā, tad, man liekas, viņi pat sāk, ka tur savu biznesu atver, tur kaut ko tur pārdoties kanālos, tur kaklarotas, paštaisītas un kameras, un ko tur vēl un aizgājas. Jā, nu tieši tā. Un man liekas, ka no tavas puses ir izdevīgi to, ka tu taisi podcastu par latviešiem latviski. Jo tas ir, nu, tā, tas ir tik ļoti niša, jo... Varbūt ir ļoti daudz cilvēku, kam tāda lieta kā podcasti interesē, bet viņi vienkārši varbūt nesaprot angliski vai negrib angliski skatīties. Nu, ka tas kaut kas cits, jā. Jo pieņemsim, iedomēs, ja tu taisītu podcast angliski, Anglijā par Angliem, tev būtu vēl grūtāk. Jo oh, tur varbūt ir jau 5000 cilvēku, kas to jau dara 10 gadus. Jā, jā, tā. A tu varētu būt tā kā tas... Vismaz no manas skatpunktu es tā kā pionieris tajā Latvijas, tā kā, nu, kas varbūt ir arī grūtāk, tāpēc man paveicies to, ka es taisu angliski, nu, tā kā liela daļa pasaules var saprast, ko es saku, bet, bet tajā pašā laikā ir ļoti daudz cilvēku, kas to dar tieši to pašu, ko es. Nu, tā kā tas ir jāatrot tas balans, jo man liekas podcast kā tādi, tā kā pēdējo divu gadu laikā, man liekas, ir izauguši no, tas ir podcast, uz kaut ko, tas ir podcast, un es pat pieņemsim skatos tā kā vakarā tā vietā, lai pieņemsim skatītos, man nav televizors, bet nu, es visu skatos, jā, vai internetā, vai YouTube'ā, un ja tev vairī tie paši slēpiņas, kad cilvēks strādā vai brauc uz darbu, nu, tas ir tik interesanti, nu, forši pavadīt laiku, tas tāpat kā agrāk tas bija, radio show, kur tagad varbūt cilvēki neskarās tik ļoti. Jā, radio, tur... man liekas, ir bišķiet pjū. Jā, jo tur ir, nu, tev ir jātais tik ļoti daudz reklāmas, lai tu varētu uzturēt to radio show, un tas ir garlaicīgi. Nu, tu noklausies 3 minūtes, kā kāds parunā, un 12 minūtes ir reklāmas. Ne? Nu, bet tā kā, nu, tu jau nākotnē arī varēs likt reklāmas uz savu kanālu un tā, bet tā būs tava brīvība, cik bieži. Tieši tā. Un, jā, un vai tu liks. Jā. Bet, jā, un tā kā, es saku, ja podcasts izauga, tā kā ļoti daudz un ļoti daudz cilvēku taisa podcasts, praktiski tā ir dēļ Covid, praktiski jebkurš YouTubers ir izdomājis, ka viņi taisīs podcastu, ne? Bet, tā ir, jā. Jā, bet, bet ne latvieši, nu, un latvieši. Jā, tā jā. Kā, ja tas ir kaut kas svaigs un liels un visiem to vajag, tad to es tas, kas to var piegādāt latvieši, kas ir diezgan forši. Čičing! Viss to tiekās. Tieši tā. Jā, es piekrītu, man liekas, ir atslēga galvenais, lai ir sirdi patīkami un vajadzīgi, nu, tu tā kā dot kaut ko labu arī citiem, un, un tajā pašā laikā tā ir niša, jo, nu, par plašiem tematiem mēs daudzi varam runāt, un, un ja tev nav kaut kāds, baigi kaut kas īpašais, tad, jā, tad tu vari tā pazust, tā kā visā tajā auditorijā. Man liekas, ka nu. pirmie latvieši uz mēnesi vēl mēs neesam atraduši latvieti, kurš tieši uz mēnesi nosēdies, bet gan jau drīzumā būs. Pagaidām. Jā, pagaidām tieši tā. Pagaidām. Un
Nu jā, es pieņemsim, man liekas, kāpēc es jau tev teicu, kāpēc ir forši, ka tev ir tāds podcasts, kas iedrošina latviešu, jo es agrāk ik pa laikam teicīju tos video, tā kā, cik katra valsts maksā un kaut ko tādu, un kas arī bija mani, tā kā, niša. Īstībā jā, jo es nezināju daudz cilvēks, kas kaut ko tādu būtu darīt, un tiem video gāja labi, bet tas, kad es gribēju iedrošināt tā kā vairāk cilvēks mēģināt braukt prom un nu, kaut kur paceļot un kaut ko tādu paskatīties, kā tas varētu būt, jo varbūt, ja viņiem ir tā informācija uz paplātes, tad varbūt viņiem ir vieglāk pieņemt to lēmumu. Un tev ir tas pats, kas tā kā, o, skaties, tā kā, es runāju es tā kā cilvēkiem, kas tā kā pamēģināja, kas varbūt iedrošinās un cilvēks pamēģināt kaut ko. Tieši tā, jā. Jo es jau arī uzsvaru uz to, lai cilvēkiem neizmiglojas tā bilde, lai viņi nedomā, ka mēs šie, kas cenšas, nezinu, parādīt to, cik ir forši varbūt dzīvot kaut ko citur, ka tas nav rādījums un zīme, ka tev ir obligāti jāpārvācās kaut kur dzīvot. Nu, es arī uzskatu, ka Latvija ir forša zeme, jebkurā gadījumā. Bet tas ir arī personiski, nu, ceļojumi. Katram cilvēkam, man liekas, ļoti svarīgi izkāpt ārā no savām ierastajām kurpēm un izmēģināt un izlikt sevi tādās nērtās situācijās, ja, ka tu kaut kur rauc, un tas visbiežāk un vislabāk izdodas, ka tu sevi ieliec citā kultūrā, ka tu sevi ieliec citā valstī, un tas prasa no tevim ļoti daudz. Nu, un tad tu kā cilvēks izauc. Un man liekas, ka tev tas gandarījums par tavu dzīvi un redzējumu ir daudz, daudz lielāks. Un ja tu arī atgriezies Latvijā, tavs skatījums ir lielāks arī, jo tu esi tik daudz, kam izgājis cauri. Es pilnībā piekrītu, jo tas, es jau pašā sākumā, tas tik ļoti izmaina tevi kā cilvēku. Tu tā kā vairāk pieaudz un kļūsti drošāks un tu vari pieņemt tā kā riskantākus tā kā lēmums un ātrāk lēmums. Nu, tu viss tā kā atver tev acis un tu arī, jā, man liekas, tas ļoti pilnveido cilvēku. Tā kā tu saki, nav obligāti jāparvācās uz visu mūžu, bet kaut vai ceļot un redzēt kaut ko citu runāt ar kādiem citiem cilvēkiem. Tas ir ļoti, ļoti noderīgi. Tā kā, ja tas ir finansiāli iespējams, tad obligāti vajag tā kā pamēģināt ceļot. Jā, tieši tā. Tā ka jā, noteikti skatieties Riharda video, ko viņš arī pastāsta par to. Es nezinu, vai tu esi runājis arī par to, cik ir lēti dzīvot Maltā, jo tu noteikti, es zinu, es skatījos video, kur tu esi par Skotiju runā, cik ir izdevīgi dzīvot. Jā. Arī man ar Maltariem? Jā, bet es to video taisīju pirms es pārvācu šeit, tikai tā. Tas ir diezgan lēti, bet arī tajos video tā kā... Nezinu, pieņemsim, ļoti daudz cilvēku noskarās kaut kāds video, un viņi man jautā, nu, komentāros visāds, tā kā, nians, ko es neesmu pateicis, tā kā, un es vienmēr, tā kā, atbildu visiem cilvēkiem, tā kā, es esmu taisīt par, tā kā, nezinu, kur visu lētāk iepirties, tā kā, pārtika un kaut tāds, jā, un tā kā cilvēkiem, jā, tad tam video labi gāja, jo, tā kā, cilvēkiem tas tāds lietas, tā kā, tas ir bišķīt detalizētāk, jā, detalizētāk nekā, pasteicīt, tei smuki. Un tā kā, jā, un tā kā, ja kāds skatās, un ja tas un man vēl prēmi jautājums, vienmēr tā kā atbild, tā kā par visu, cik vien daudz es zinu. Jā, forši. Nu, un kāds tev plāns šim vakaram? Patiesībā, es nezinu, vai dzirdēju kaut kas noskanē, vai? Nē, nedzirdēju. Ok. patiesībā es nezinu, vai man ir vajagie plāni darīt, ja pirmdien, man pirmdien jābūt apkaļ darbā. Wee! Viens no retajiem, kas vēl strādā mūsdienās. Jā, nezinu, kaut ko pagatavošu, varbūt. Spludmali neiesiet. Varbūt izies ārā, izies ārā, bet peldēties nē. Nē, es peldēties. Man patīk, ka tu runā par peldēšanos tādu, tā kā, nu, es saprotu, ka tev tas pa lielam bija tā kā tāda ikdiena. Jā, un man tagad, ka kāds pasaka, nu, varbūt šodien nepeldēšos. Nu, šodien tagad jau vairs no sezonas vai kaut kā tā, ja. Man dzīvojot augstā zemē vispār liekas, kas ir peldēšanās. Par ko tu runā? Tad, kad es dzīvoju Latvijā, nu, par Skotiju nerunāju, ka es tur biju uz pludmalu vienreiz 4 gados, bet tā, ka Latvijā es vienmēr gāju peldēties tā kā piespiedu kārtā, tā kā, nu, kad ģimene piespieda ar draugiem vai kaut kā. Jā, tā kā, nu, man jāiekāp, ir tā vienreiz vasarā, kas ieiešu jūrā, vai ne? Jā. Bet tā, kad atbrauc šeit,
Man agrāk jums ūdens tik ļoti nepatik, tā kā jūra vai dīķi vai kaut kāda ezera vai vienalga. Nu, man bija tāds aizpēdēšu malā. Nē, esi ūdens zīme. Jā, bet tagad es atbraucu šeit un pirmkārt, ūdens ir tik neticami tīrs. Jā. Tā, ka tu tā kā iepeld, cik vien dziļi tu gribi, tu var redzēt pašu apakšu, kas ir tā kā basēnā, kas priekš manis ir vēl projām neticami. Un viņš ir patiešām silts, kas ir man patīkami. Patīkami, jo, protams. Jā, nepatīk kāpt augstā ūdenī. Un tad tā kā varbūt tas pat pietrūkst tagad uz pāris mēnešiem, kad negrib, nu, nekāpt. Ziema. Jā. Jums būs ļoti bet, interesanti Ziemassvētki. Jā, protams, jā, būs bišķi dīvaināk nekā ierasti. Bet... Jā. bet man liekas, mums... Bet tur jau tā lieta redzi, ne tikai jums būs interesanti Ziemassvētki, visai pasaulē būs interesanti Ziemassvētki. Tieši tā, kaut pilnīgi jauni. Jauni Ziemassvētki. Jā, tādi Ziemassvētki kādi vēl nevienam nekad nav bijuši. Bet jā, un iespējams arī jaunais gads īsti nebūs tāds īrsts. Jā, nu, diemžēl pēc statistikas un datiem visticamākais, ka abi divi, gan Ziemassvētki, gan jaunais gads būs. Bet es tik un tā novēlu, lai visiem, kas šito noskatās, lai vienalga, kad viņi noskatās, lai viņiem visiem būtu vismaz, lai arī kādi tie Ziemassvētki būtu, lai viņi būtu forši un tā kā tu saki, atrodiet tā kā to labāko, kas tajā visā ir. Tieši tā, man liekas, ka jā, šis pat ir diezgan brīnišķīgs laiks atrast sevi, atrast savas vērtības, sakonektēties ar veciem draugiem un jauniem draugiem. Tieši tā. Un ģimenes locekļiem, tā kā, jā, man liekas, ka šis ir foršs laiks būt tādiem varbūt nedaudz mierīgākiem un izbaudīt to visu, bišķītā sev un nedomāt par kaut kādām lielām fanfarām un salūtiem un milzu dāvanām no dārgākajiem veikaliem, bet varbūt kaut ko sagādāt mīlīgu savām rociņām. Izcept kādu tieši tā, jo tā kā tu teici, daudziem cilvēkiem ir vairāk laiks, ne visiem, jā. Tiem, kam ir, tad izbaudiet vismaz to labo pusi no tā visu. Mm-hmm. Jā, tieši tā. Nu, vo, tā kā tādas labas nocmes varam lēnām nobeigt, jo esam jau gan jau, es pat nezinu, cik ir laiks, bet laiks kā parasti ir paskrējis. Diezgan, jā. Bet īstenībā tajā pašā laikā nevarēja just, kas ir laba zīme. Jā, laiks jā. Lido, vai es pārniem, ka mēs runājam par interesantām lietām. Tieši tā, es ceru, ka tiem, kas skatīsies, būs tikpat interesanti. Jā, noteikti kaut ko iegūs. Ja viņi tiks līdz šim punktam. Skatīšos statistikā, gan jau būs pirmās 3 minūtes, lai šitās dīvas mums neinteresē. Jā, man tā visu laiku ir, tā kā, ir interesanti, tā kā vidēji no 10 minūtēm ir 3, un tad, nu, tā kā vidēji, es jau daudz noskatās līdz beigām, bet daudz aiziet ātri, un tad vidēji ir 3, un tad paskatiet kādam video 4, 5 vai 6, tad, bija jā, interesanti laikam. Uzmanība noturēta. Jā, nu tā jā. Ir grūti tā, spēlēt pēc mūsdienu cilvēka, nezinu, vēlmēm, interesēm, jo grūti dažreiz nolasīt, kas ir tieši tas, kas viņiem visvairāk interesē. Bet atkal galvenais, kad mēs dodam kaut ko no sevīm un kādreiz kāds, jebkurā gadījumā kaut ko no tā arī paņems. Tā kā tas, man liekas, pats svarīgākais. Kaut vai nedaudz iedot jauku kaut ko šim cilvēkam. Tieši tā. Un tā. Un ja mums abiem bija interesanti runāties, tad cerams, ka arī būs interesanti skatīties. Skatīties un klausīties, jā. Jā, tieši tā. Tā. Nu labi, tā kā skatieties linkus lejā, Rihards Baraza YouTube kanāls. jā, tas. Par jums pasaules tādas dīvas. Un jā, lai jums jauka diena un liels tev paldies, Rihards, par sarunu. Cerams, ka sarunāsimies vēl. Pēc kāda laiciņa, varbūt kādā citā zemē tu jau būs nācis vai Latvijā? Nevar zināt, bet pirmkārt jau liels paldies, ka tu uzveicināji, bija forši pieredze, tā kā man patika. Tā kā. Nu labi, nu tad līdz vēlākam. Jā, nu tad atā tev un atā tiem, kas skaties un... atā. Labi, atā, čau. Čau.